šodien es runāšu par ģimeni. Bet es ievadāšu ir pateikt, kas vispār ir Dieva bērns, lai mēs zinātu, kas ir vispār Dieva bērns. Jo daudz cilvēki īstenībā nezin, kas ir Dieva bērns. Īstenībā Dieva bērns ir tas, kas ir atzimis no Dieva gara, piedzimis no augšanas. Tikai tas ir Dieva bērns. Bībele par Dieva bērnu sauc tikai tos, kuru vada Dieva gars, kas ir atdevis savu sirdi, savu dzīvi Jēzu, un kas ir piedzimis no augšanas, kas ir atzimis no Dieva gara. Un Bībele skaidri saka, ka visi cilvēki ir Dieva radīti, un Dievs mīl visu pasauli kopumā. Tas ir rakstīts Jāņa evaņģēlijā 3. Nodaļā 16. Pantā, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēja, ka viņš atdeva savu vienpiedzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic nepazūst, bet dabūt mūžīgo dzīvību. Jo Dievs nav nācis šeit uz zemes, lai tiesātu, lai sūtītu mūsu, bet lai mūs izglābtu. Tātad, pēc Bībeles, skatoties, daudz rakstīts Bībele, ir tie Dieva bērni, kas ir piedzimuši no jauna, kas ir piedzimuši no augšanas, kas ir atzimuši no Dieva gara, kas ir savienot ar Dieva gara, ko vada Dieva gars. Un tas notiek daudz kā glābšanas brīdī, kad mēs noticam Jēzum, un kad mēs tiekam pieņemt Dieva ģimenē caur attiecībām ar Jēzus Kristu. Tas notiek īstenībā caur attiecībām ar Jēzus Kristu. Un ja cilvēks ir attiecībās ar Jēzus Kristu, jo viņš ir piedzimis no augšanas, tad viņš katru svētdienu ir dievkalpojumā. Pareizi? Viņš ir Dieva ģimenē. Dievkalpojums draudze, kur no dievkalpojums ir tā vieta, kur sapulcējas Dieva bērni, kur tā ir Dieva ģimene, kur galva ir Jēzus Kristus un pārējie visi cilvēki ir locekļi. Jēzus Kristus miesas locekļi. Draudze ir Kristus miesa un cilvēki, kas ir Kristus miesā, draudze ir locekļi. Un cilvēkiem reiz nedēļā, noteikti reiz nedēļā jābūt draudze. Es, kad piedzinu no augšanas, no tā brīža, kad es piedzinu no augšanas, es divreiz par, vairāk kā 10 gadiem neesmu izlaidis, var teikt, nevienu dievkalpojumu. Divus dievkalpojumus izlaidis par šo visu laiku. Un es tos visu laiku atceros, un es nezinu, kāpēc es viņus izlaidu, jo īstenībā es arī viņus arī neizlaidu tos dievkalpojumus. Nu, vienreiz es izlaidu dievkalpojumu tad, kad es biju aizbraucis uz Skotiju pie bērniem. Netiku uz dievkalpojumu, jo es biju uz nedēļu aizbraucis pie bērniem uz Skotiju. Dievs man piedod, kad es nebiju uz dievkalpojumu. Varēja jau kaut kā iekārta tā, lai es tieku atpakaļ svētdienā. Bet, tāds bišķiņ tā kā pārmetums jau ir sev, ka nebija dievkalpojumu. Un otrreiz es nebija, ka mammai bija dzimšanas diena. Un viņai bija 80 gadu jubilē. Un man tā viss sirdī tajā dienā aizbraukt pie viņas uz dzimšanas dienu. Bet arī to es varēju izdarīt īstenībā ātrāk vai vēlāk. Es tā attaisnēju sev to attaisnēju, kāpēc es nebiju dievkalpojumā, bet īstenībā nebija forši, es tev pateikšu, es nebiju priecīgs. Jo tad es atbraucu atpakaļ, un es sapratu, ka tomēr vajadzēja man būt dievkalpojumā. Jo es sapratu, tā ir cilvēks, ir piedzimis no augšanas, viņš katru svētdienu ir dievkalpojumā. Tā mēs atšķietam cilvēks, ir piedzimis no augšanas vai viņš nav piedzimis. Un viss, kas ir par Dieva bērniem rakstīts, tas visvairāk ir atspoguļots tieši ar Romiešu vēstulē. Romiešu vēstulē, man tā, es nepārlasīšu šis Romiešu vēstulē. Romiešu vēstulē 8. Nodaļā no 14. līdz 17. pantā. Un Galatiešiem 3:26 rakstīts, jūs jau visi ticētam uz Jēzu Kristu, esat Dieva bērni. Visi cilvēki, kas tic uz Jēzu Kristu, tie ir Dieva bērni. Un viņi katru svētdienu ir dievkalpojumā. Dievkalpojums ir īstenībā vieta, kur sapulcies Jēzus Kristus bērni, Dieva bērni, kas ir atzimuši no augšanas, kas ir Dieva ģimenē, Dieva ģimenē. Jo Dievs savus bērns nevienam nedod, viņš viņus sapulcina kopā draudzē. Tas ir draudzē Kristus miesā. Man, piemēram, nav tāds jautājums, vai svētdien būtu dievkalpojumā vai nebūtu. Es uzskatu, ka dievkalpojumā vai nebūtu tikai tad, kad ir cilvēks mīris īstenībā.
dzīves cilvēks, ja viņš ir piedzīvis no augšanas, viņš vienmēr būs dievkalpojumā. Viņš vienmēr viss patvērtas un sakārtas. Tas viņam viss svarīgākais dzīvē būs. Man tas ir viss svarīgākais. Es nevaru iedomāties, kā var nebūt dievkalpojumā. Es nevaru saprast to. Es nevaru iedomāties, kā var Dieva bērni nebūt dievkalpojumā. Ja Dievs ar tevi tā rūpējas, ja Dievs tev nekad neatstāja, nepamēt, ka Dievs ir tik uzticams, ka Dievs tev tā mīl, es to nesaprotu. Es to nesaprotu. Un šodien runājot par garīgo ģimeni, es gribēju pateikt, ka īstenībā arī fiziskā ģimene sākās garīgajā ģimenē, es pateikšu. Vispirms ir garīgais visu, pēc tam ir fiziskais. Īstenībā cilvēks arī atrod savu otru pusi šajā vietā, draudzē. Garīgā ģimene, pareizi. Ja tu atradīsi citur savu pusi, ārpus draudz, ārpus garīgās ģimenes, tā nebūs no Dieva. Īstenībā arī šeit draudzē katrs cilvēks, kas ir viens pats dzīvo, viņš arī atrod savu otru cilvēku, ar ko viņš kopā pavada šo zemes dzīvi, ar ko viņš būs mūžībā kopā. Jo, ko Dievs ir savienojis to cilvēks, tad nevar šķirt. Ja tu atradīsi savu otru pusi dievkalpojumā, tu viņš nekad nav viņš nešķirsies. Tas būs cilvēks tev uz mūžiem. Tas būs uz mūžiem. Jo viss, kas ir no Dieva, tas ir mūžīgs. Draudze mūžīgi. Cilvēki, kas draudze, tie ir izglāti, viņi mūžībā būs kopā. Dieva ģimene īstenībā mūžībā būs kopā visa. Draudze, viss, Jēzus, ka nāk, viņš pacels savu draudzi augšā. Viss būs mūžībā kopā. Īstenībā fiziskā ģimene, ja viņa nav no Dieva, viņam tikai būs kopā šeit uz zemes. Un, kad viņa nomies, viņa būs atdalīta viens no otru. A, ja tu būs garīgā ģimene, jau būs visi paņēt debesīs, viņa būs kopā visu. Un, ja tevs otra pusi ir garīgais cilvēks, ja viņš ir no Dieva, ja viņš ir Dieva ģimene, tad viņš arī būs kopā ar tevi debesīs. Tad, īstenībā, tad to cilvēks savienojies uz mūžiem kopā. Uz mūžiem. Ne tikai zemes dzīve, bet arī debesīs tev būs kopā ar savu otru pusi. Ja viņa ir atrasta tev dievkalpojumā, Dieva ģimenē. Tāpēc es iesaku cilvēkiem, kas vēl nav precējušies un kas ir ticīgi cilvēki, lai viņi otru pusī skatās draudzē, Kristus miesā. Un tad būs viņiem uzticība, laime, jo ko Dievs savieno, tas ir tam es tīkrs pamats. Nevar izšķirt, tā ir trīskārša augla, ko nevar pāraut. Un nebūs nekādas šķiršanās, un viss būs superīgi un forši. Un tu vienmēr būs kopā, un tu viens otram uzticēsies, un nekad nebūs nekādas greizsirdības, un nebūs nekādas trakas lietas, kas notiek pasaulē. Un nebūs nekādas šķiršanās, un necietīs bērni arī. Ja piedzīvi ģimene arī bērni, viņi necietīs. Viņiem būs abi vecāki. Nebūs viens tur. Jo tie būs cilvēki, kas būs no Dieva. Tāpēc svarīgi būt draudzē un atrast sev otru pusi tieši draudzē. Kristus miesā, tas ir garīgajā ģimenē. Viss ir garīgais, un primārais ir garīgais, un pēc tam ir fiziskais. Viss pasauli radīti. Dieva vārda spēkā. Tev nekas šeit nebija. Viss tika radīts caur vārdu. Caur vārdu. Iesākumā bija vārds bija pie Dieva, vārds bija Dievs, un caur viņu viss ir radīts, un bez viņa nekas nav radīts, kas šeit ir. Bez viņa nekas nav radīts, kas šeit ir. Mēs esam radīti tikai tāpēc, ka Dievs gribēja, lai mūs radītu pēc savu tēlu līdzību. Un viss, ko viņš dara, to viņš ielica sirdī, lai mēs to paši darīt, ko viņš dara. Mēs esam Dieva atspūles īstenībā, cilvēki, bet tev ir jāpieņem Jēzus. Jo cilvēks sagrēkoja, Ādams sagrēkoja Ievas, sagrēkoja viņa tik pazaudēja visu tās svētības, ko Dievs bija ielicis. Viņi bija garīgi cilvēki. Un kad viņi sagrēkoja, Dievs nespēja būt ar viņu, jo Dievs ir svēts. Dievs ir svēts. Un viņus vairs nevadīja gars, bet viņi kļūt vēseles. Vēseles sāk dominēt pār garu. Un viss cilvēki, var teikt, piedzīmes zem lāstu. Kamēr nav viņi piņēmuši Jēzu, cilvēki ir zem lāsta. Jo Jēzus nāca, lai samaksātu cenu, lai atpirktu mūsu no šī lāsta. No Ādama un Ievas lāsta. Jēzus viss atpirka mūsu īstenībā. Viņš pats kļuva par lāstu.
mūsu vietā. Tu samaksāji šo cenu, lai mēs mūžībā būtu kopā. Un glābšana ir tikai caur Jēzus Kristu. Viņš samaksāja šo cenu, viņš samaksāja, lai mēs mūžībā pavadītu kopā, lai mēs būtu Kristus miesā ģimenē. Viņš nāca arī, lai uzcēlu draudz, viņš uzcēlu draudz. Kuru Elis vārti, ja nebūs uzvērēt, Bībā saka, ka draudz nevar Elis vārti uzvērēt. Ja tu esi draudzē, tu esi pasargāts arī no uzbrukumiem, no tums spēkiem, vai ne? Nav tā, ka cilvēks ir pasargāts, ka viņš ir draudzē, nāk, tev kaut kādā, viņš ir pasargāts. Bet ja viņš nav draudzē, viņš arī nav pasargāts, viņam nav apsardzības, saprot? Viņam nav, un brīnās, ka cilvēkiem notiek visādas bēdas, nelājums, es vēl neviem nenosot un nelādīt. Bet, ja cilvēks nav draudzē, tāpēc jo viņam notiek visādas lietas. Tāpēc, ka viņš ir ārpus draudz, viņš nav pasargāts. Draudze nebūs uzvarēt Eos vārtiem. Draudze nevar uzvarēt sātnes. Tu esi draudze, tu sātnes te nevar uzvarēt. Ja tu esi ārpus draudze, viņš mierīgi nevar sakaut. Viņš, tu, piemēram, šodien neesmu Dievkopā, viņš nevar sakaut šajā pašā dienā. Viņš, tu esi atvērts durvis viņam. Atvērts durvis. Tu neesi kopā ar brāļiem, ar māsām. Tu neesi Kristus miesā. Tu neesi Kristus ģimene, garīgā ģimene. Dievs nevar tev apsargāt īstenībā, jo viņš, jo tu pats atver durvis īstenībā. Jo garīgās lietās autoritātē jābūt ir Jēzus un Kristu. Viņam ir dota visa vara, tā debesīs tā ir zemes. Jēzum. Jēzum ir dota visa vara, kā debesīs tā ir zemes. Un tu, esot Kristus miesā, garīgā ģimenē, tu esi Tava galva ir Jēzus, tava apsardzība ir Jēzus, tev ir Jēzus, viss asins apsardzība, tev sargā Jēzus, pats Jēzus. Nevienam cilvēkam nav dota vara pār otru cilvēku. Noteikti otru cilvēku personisko dzīvi. Es nevaru noteikt tavu dzīvi. Es nevaru noteikt tavu dzīvi, Kristāp. Es nevaru noteikt mātiņas dzīvi. Kā te? Nu, man nav dota vara, bet Jēzus ir dota vara. Kādus cilvēks ir personīgi, saprot personīgi. Un Dievs dod brīvu izvēli, jebkurā situācijā. Ziniet, ka katram cilvēkam dod brīvu izvēli. Tev jau obligāti, neviens nesaka, ka tev jābūt. Bet tas viss parādi, vai tu esi pieņemts no augšanas, vai tu esi kopā ar Dievu, vai tu seko Jēzumu. Vai tu esi Dieva ģimenē. Garīgā ģimene. Jēzus jau nāca uz zemes, nevis, lai mums tiesātu, bet lai mums izglābtu. Bet viņš dod brīvu izvēli. Dievs jau nedod brīvu izvēli. Nav tā, ka dod brīvu izvēli. Nāk, nenāk. Tu jau var iet, kur tu gribi. Tu jau var iet uz krogu, arī pa taisnu. Tu jau var iet, kur tu, kur vien tu gribi, tu tur var iet. Nes. Neviens cilvēks jau nav zem kontrols kaut kādas. Neviens otrs cilvēks nevar noteikt kontroli pat otru cilvēku. Bet tad, ja mēs kļūstam par Dievu bērniem, mūsos dzīvo svētais gars. Un kad rečerība Dievu bērniem nav pasaules, mūsos dzīvo svētais gars. Un viņš mums piepildes savu spēku, lai mēs dzīvotu kādu dzīvi, pilnvērtību jaunu atjaunotu dzīvi. Atjaunotu dzīvi. Zini, cik forši dzīvot atjaunotu dzīvi? Jauns radījums, tas bijis ir pagājis, viss ir pagājis. Bija narkomāns, bija zērājis, bija bandīts, bija, nezinu, kas tad viss ir norakstīts, viss ir izdzēsts. Esmu jauns radījums, tas viss ir pagājis, tas viss ir pagātnē, tas vairs nav, Dievs vairs to nepiedīja. Viss ir izdzēsts, Jēzus Kristus asinis nomazgāts, Jēzus viss samaksāja cenu par visām tavām sliktām lietām, par visām tiem grēkiem, par visām tavām vājībām, par visiem taviem trūkumiem, visiem samaksāja cenu, lai tu dzīvot pilnvērtīgi jaunu atjaunot dzīvi, lai tu dzīvot pārticībā, lai tu dzīvot priekos laimē, lai tev būtu laba ģimene, lai būtu svētīgs tev. Bet paklausi, kas mēs atrāk? Paklausi Dievam. Paklausi. Zini, kāpēc viņš parādīja, ko izdarīja Ādams Lielu? Īstenībā Dievs jau pieļāva to. Dievs jau vienmēr dod brīvi izvēli. Viņš pieļāva Ādamam un Ievai izvērēties to lietu. Un viņš arī pieļāva katram cilvēkam, nākt uz draudz, nenākt. Viņš jau pieļāva, saprot? Dievs jau pieļāva. Bet pēc tam tu skaties,
Es jau nevienu nenosodu. Man jau nav nekāda tiesības kādu nosodīt, bet tāpēc tam, lai cilvēki nebrīnās, kas viņa dzīvē notiek. Šodien ir svētais gars uz zemes. Tēvs ir debesīs, kā mēs zinām. Dēls ir debesīs. Viņš atstāja, Bībele saka, viņš sūtīja svēto garu. Jēzus aizgāja debesīs, tēvam pie labās rokas, kā Bībele saka, viņš tagad tēvam pie labās rokas, jo mēs gaidām Jēzus Kristus otru atnākšanu, viņš mums sūtīja svēto garu. Mums ir jāsaprot, Kristā, mums jāsaprot, ka tēvs ir debesīs un dēls ir debesīs. Bet trešā persona uz zemes svētais gars. Uz zemes ir tieši viņš. Tas cilvēkiem jāsaprot. Cilvēki par to nerunā daudz. Ļoti labi grāmat, labi svētais gars. Bērnīgi grāmat. Tiešām, es iesaku katram izlasīt. Bērnīgi grāmat, labi svētais gars. Svētais gars ir Dieva gars. Atklāj mums Kristu. Viņš atklāj mums Kristu saprotamā pieejamā veidā. Pieejamā veidā. Mēs varētu saprast Kristu, lai mēs varam sadzirdēt un viņam ticēt. To dara svētais gars. Svētais gars viss mums darbojas. Viņš atklāj mums Kristu. Viņš runā par Kristu mūsu sirdī. Viņš mums dara ar Kristu dzīvi mūsu dzīvē. Viņš var teikt, viņš ir Kristus, ir mūsos ar svēto garu, var teikt. Viņš atnes mūsu dzīvē Kristu tik tu, ka mēs varam būt viņa vadīti, Kristus vadīti. To izdara svētais gars. Ja tu saki, tā kumura gars ir šeit, tad svētais gars ir šeit. Tu saki, Jēzus ir šeit. Ja tu svētais gars ir šeit, tu saki, Jēzus ir šeit. Viņš atnes Kristu tik tu. Viņš pats ir šeit. Tas svētais gars viņa atnes. Kaut kā saprotāt, mēram, kā es to saprotu. Kad svētais gars atnes Jēzu tu šeit, mūsu vidū. To dara svētais gars. Viņš atklāja Kristu. Ka es piedzīvoju Dievu reizi, tad es tendē vasaras svēku draudzē, tik ļoti piedzīvoju Dievu, svētais gars man pieskārās, runās viņa spēks, es nokritu viņa spēku ar zemi, uz grīdas nokritu, un pusstundu skaļā balsī sauc, Jēzu, es tevi mīlu, Jēzu, es tevi mīlu, Jēzu, man Jēzus bija tik tūmu, man likās, ka Jēzus ir šeit, manā, man blakām, es raudāju, Tāds mīlestīnās par Jēzu. Jēzus, es tevi mīlu. Jēzu. Un to dara svētais gars. Svētais gars to izdara. Viņš piesvirās tam, kur viņš tev ieliek Jēzu tevi. Jēzus, viss tevi. Bībelē to saka, Jāņa 15.26, kad nu nāks aizstāvis, ko es jums sūtīšu no tēva, patiesības gars, tas ir svētais gars, kas iziet no tēva, tas dos liecību par mani. To saka Jēzus. Viņš dod liecību par Jēzus. Viņš dod svētais gars. Viņš ir persona. Viņš nāk mūsu dzīvē. Iedomājies, cik svarīgi, lai mūsu vidū būtu svētais gars. Bet svētais gars šis apulcis bezjēdzība. Mūsu sludināšanai nav spēks. Mūsu vārdē nav spēks. To viss dara tā kumra gars. Tā kumra garā tiek dziedināt cilvēki, tiek atbrīvot. Cilvēki dzīves izmainās. Ne jau es varu izmainīt kādu dzīvi. Ne jau es varu dziedināt. To dara tā kumra gars, svētais gars. Svētais gars. Viņš ir aizstāvs. Viņš visvairāk ir interesēts mūsos. Lai mums būtu labklāji, lai mums būtu miers. Zini, ka es pateicu, svētais gars ir tavs treneris, vadītājs. Treneris viņš pat ir. Viņš mums trenē. Aiga, trenē. Halleluja. Tu vari viņam uzticēties un sekot, viņš tā trenē. Vienamais, tev sporta zālē ir katram sportistam ir treneris. A mums ir treneris svētais gars, ka mēs piedzīvēsim no augšanas, ka mūsu sirdī ir Jēzus. Nu, savu svēto gadu. Mūsu treneris ir svētais gars.
Un mēs varam viņam uzticēties un sekot. Tu zini, ka viņš tev nekad nepievils, nepametīs, viņš vienmēr būs ar tevi, viņš tev pados padomu. Ja tu veido tikai attiecības ar viņu, dzīves attiecības. Mums jau nevajag reliģiju, mums nevajag šis ikonas tur bučot, mums nevajag iet uz baznīcu, tikai uz kaut kādu templu un tur skatīties, ka tu jāiet viņu baznīcu, un tur ir, jā, tur ir, citu dievu nav, tur viņš ir. Īstenībā dievs ir viss. Bet draudz tā ir Kristus miesa, tā ir jābūt Kristus miesā loceklis. Tā Dievs ir radījis viss, tā viņš viss ieplānojis, tā viņš ir. Dievs ir labs, Dievs ir lūpēs par mums, viņš gādā. Viņš grib, lai mēs esam mierīgi, svētais gars grib, lai mēs esam mierīgi. Pozitīvi, mierīgi. Mierīgi. Lai mēs paliekam mierā, mēs varam viņam uzticēties un palikt mierā. Ka mums nāk satraukums, aiziet parunā ar svēto garu, viņš veidos mieru. Mieru. Pagaidi. Reizēm, kur uznāk kaut kāds satraukums, kaut kā depresīva ar cilvēku, kas pagaidi. Pagaidi uz viņu. Viņš zina slavāk, kā tev iedot mieru. Pagaidi. Netreko. Jo viņš ir Dieva gars, viņš nes mieru, viņš rūpējas, lai mēs būtu uzvarētāji dzīvē, svētīgi, lai mēs būtu. Un lai mēs beigās nonāktu, kur savās mājas, kur ir mūsu mājas? Ne jau Robežielās 111. Ne jau Robežielās 111. Mūsu mājas ir debesis. Tās ir tikai pagaidu. Tās mājas ar nebūsim uz pēc laika. Tu zini, tas tikai pagāja mājoklis tās. Īstās mājas tev debesīs. Tur ir tava māja. Kura tā, kur tava manta, tur ir tava sirds. Ne? Ja tu krāsi mantu, savās mājās ir vilks viss. Viņi tur kodi, sēdis, rūs, viss tur sapūs, sarūsies. Viss tavs kompjūters dārgais, tur tāpat viņš tur pēc laika nebūs. Tur tur. Un vēl nezinu, kas tur. Mašīnē tur būs, pēc laika viņi tam nebūs. Bet tās mānas, kas ir debesīs, tās ir mūžības, saprot? Kad tu mūžībā paņems līdz cilvēks un debesīm, tas tam ir mūžība vērtības, saprot? Visam, kas ir no Dieva, tam ir mūžība vērtības. Mūžība vērtības. Pat, kad tu noteic kaut ko priekš draudz, tu zini, ka tam ir mūžība vērtība. Kaut viņš arī, nu, protams, viņš nebūs tur debesīs ar mums kaut kā tās lietas, bet tu būs ieguldīts priekš mūžības. Tu caur to kameru, ko tu būs nopircis, kas varbūt izglābs kādu cilvēku. Tu būs nopircis tā kameru, it kā tā kamera tā ir tikai materiāla, bet viņa arī garīga. Jo caur viņu, ja tu nopircis uz pēc Dievu, caur viņu tu filmējot, kāds cilvēks mums pieņems ienes un nonāca debesīs ar to kameru. Viss, ko tu pēc priekš Dievu, tam ir mūžīgi vērtīgi iznīmās. Viss, ko tu pēc priekš Dievu, Dievu darbam. Tāpēc jau vajag ziedot priekš Dievu, Dievu darbam. Bukletiņas izpadīt, kameras priekš Dievu, labākās aparatūras, viss priekš Dievu, zini? Un tad būs tā manta debesis. Tad tu izglābs cilvēks priekš Dievu. Tad vajag, jo tev būs labāka aparatūra, būs labāka skan, labāka kvalitāte. Cilvēks skatīsies, cilvēki vērtēs, cilvēki nāk. Cilvēki nāks uz to vietu. Un tu izglābs vairāk un vairāk cilvēks. Jāņa 16.13 rakstīts, bet, kad nāks viņš, patiesības gars, tas jūs vadīs visā patiesībā. Jo viņš nerunās no sevis paša, bet runās to, ko dzirdēs. Un darīs jums zināmas nākamās lietas. Mēs jau neesam nekādi pravieši. Varbūt mums nav tāds pravietis dāmas. Pravieši, nu, ja tu domā, ka ir daudz šeit pravieši mūsdienās, tad uzmanīties vajag no tiem pravēšiem. Bet svētais vairs var darīt mums nākamas zināmas lietas. Bet to viņš, es domāju, vairāk personīgi cilvēkam pateikt. Jums nav tādā, ka jūs zinat nākamas lietas uz priekšu. Ja nav vienkādreiz, ka tu tā jūti, kas te ir. Cik prasīt. Tā ir. Tā Bībele saka.
Un tālāk man patīk šī rakstīt apustuļu darbi 1:8, bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis pār jums un būsiet mani liecinieki. Kā Jeruzalemē, ko mēs varam attiecināt Jeruzalemē? Kā mūsu mājās, piemēram, Jūdejā, Rīgā, Samārijā, Latvijā visā un līdz pasaules pašam galā visā pasaulē. Mums dabūsiet spēku, lai būtu liecinieki, Un Dievs mums dod spēku, lai mēs būtu liecinieki. Svētais gars mums dod spēku, lai mēs liecinātu. Lai mēs neskatītos pagātnē, bet liecinātu. Vienkārši nevis to, ko skatītos, kas mums pagātnē, bet lai mēs dotu liecību, kas ir bijis, kas tu kādreiz biji un kas tu šobrīd esi. Tāda liecība var dot tevi. Un tad tu saņemsi spēku, ka tu liecinās, ka tu stāstīsi, kāds tad bija, ka tu biji tāds un šitāds, un Dievs tevi izglābi, viņš tev aizved uz debesīm, viņš tev atjaunoja. Tev jāpagodina, mums jāpagodina Dievs. Mums vajadzīgs šodien spēks. Un svētā gara vadība vajadzīga. Svētais gars jau dod spēku, saprot, svētais gars. Svētā gara vadība. Mums vajag, es saprotu, mums vajag nu, svētāk ar vadību un mācīties palikt šajā svaidījumā, dzīvot tajā. Es, kad biju Ukrainā, es klausīju Benīju Hīnu, viņam veselu mācību, kā palikt svaidījumā, kā dzīvot svaidījumā. Jo ir dažādi svaidījumi, ir svaidījums, sludināšanai, tas šeit sludina, kad tu stāvēs kancās, tas ir svaidījums, kamēr tu sludini. Tu noeni šeit no priekša, no sludināšanas, tad tas svaidījums tevi maiziet. Tas ir svaidījums priekš sludināšanas. Bet ir svaidījums, kas ir pastāvīgs, ar ko tu dzīvo, kas tev māca visu lietu, kas ir patiesi un kas nav mēna. Kas visu laiku ar tevi kopā, kas ir tavs skolotājs. Ir tāds svaidījums, kas visu dienu garumā ar tevi kopā. Bet arī svaidījumā vajag palikt, vajag mācīties palikt arī svaidījumā. Tu jau vari pazaudēt svaidījumu. Nav tā monēta, ka vari pazaudēt. Jā, jā. Vari pazaudēt svaidījumu. Svaidījumu vari pazaudēt nepareiz rīkojieties, nebūt attiecībās ar Dievu, nepaklausot Dievam, nenākot uz dievkalpojumu, piemēram. Pazaudēt svaidījumu cilvēku. Vajag svētā gara sadraudzība, jo tas svarīgi būt sadraudzībā ar svēto garu. Jo man jāzina, ka svētais gars ir persona. Dieva tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un svētā gara sadraudzība, lai ir ar jums visiem. Dievs saka, svētā gara sadraudzība ir ar jums visiem. Svētā gara sadraudzība. Nē, ka viņam jūtas svētajam garam, jūtas. Tu rakstīts, neabēdiniet svēto garu, neabēdiniet bīvās, neabēdiniet. Kā tu tur apbēdināt kaut kādu spēku? Tu var apbēdināt personu. Viņa ir jūtas. Viņa var apbēdināt. Viņš ir Dievs apbēdināt. Viņš skumst. Viņš par tevi skumst. Un kad tu... Mums arī jāļauj, lai svētais gars nāk pār mums. Es saprotu, mums jāļauj, lai svētais gars. Jo Bībele jau saka, Jāņa evaņģēlijā 14:26. Bet aizstāda svētais gars, ko Tēvs sūtīs manā vārdā, tas jums mācīs. Un atgādinās jums visu, ko es jums esmu sacījis. Visu viņš atgādinās, ko es jums sacīju. Un arī jūs svaidījumu saņemat no viņu, un tas paliek jūsos. Un jums nevajag, ka kāds jūs mācīt, bet kā viņa svaidījums mācīja jums visas lietas, un ir patiesi un nav meli, kā viņš jūs ir mācījis, tā palieciet viņā. Mums jāpaliek viņa svaidījumā. Es tieši redzu, kā es teicu. Mums jāpaliek viņa svaidījumā. Viņš māca, viņš ir patiesi, viņš nav mēl, bet tev jāpaliek viņā, tev jāmāca. Tur ir pastāvēt svaidījumā. Saprot, ka tu esi garīgā ģimenē, tad tev Dievs dod to svaidījumu. Un īstenībā svaitais gars ar tevi visu laiku kopā. Iedomājies, pat tava sieva nav tik daudz kopā ar tevi, kāds svaitais gars. Jo sieva paliek mājās, pareizi, ka tu aizies uz veikalu, piemēram, sieva sevi mājās. Tu jau viņa nav tevi visu laiku kopā. Ar svētais gars ar visu laiku tevi kopā. Visu laiku tevi, visu laiku. Pat veikalā, ka tu esi visu viņš ir svētais gars tevi.
Viņš visu laiku no tevi neaiziet, ja tu esi no augšanas piedzimis, ja tu esi Dieva bērns, ja tu dzīvo viņu. Viņš jau ir visu laiku ar tevi. Viņš, īstībā, tu viņu vēl vairāk pazīst nekā ar savu sievu. Tev vairāk ir labāks attiecības nekā ar sievu. Jo tu jau ar sievu visu laiku nevar būt kopā, bet ar svētu vēl visu laiku kopā. Nav tā, ja tā padomā. Slēgtas viņu. Bet mēs visi esam radīti Dieva ģimenē. Visi cilvēki radīti Dieva ģimenē. To saka Ebrejiem 20. Tiem, kura dēļ viss ir un savu ko viss ir, kas daudz bērnu rada uz godību. Jāņa 1.31. Redzēt, kādu mīlestību tēvs mums ir parādījis, ka tiekam saukti Dieva bērni. Un mēs tādēļ esam. Mēs tādēļ esam. Mēs tiekam saukti par Dieva bērniem, mēs tādēļ esam. Bībeli saka. 1. Jāņa 3.1. Mēs esam radīti Dieva ģimenē. Katrs cilvēks īstenībā ir radīts Dieva ģimenē. Ja tas ir, vai viņš tur nokļūst, tas ir atkarīgs no viņa, tā ir viņa izvēle. Tev jāpiedzimst, cilvēkam jāpiedzimst no augšanas. Un to dara tā kungurvars. Viņš jau var ir tikai Dieva ģimenē. Ja tu savā sirdī ticam, un mūtu apliecinies par savu kungu, Efeziešiem 1.5.6. rakstīts, pēc savas gribas labā nodoma viņš jau iepriekš nolēmis, ka mums būs viņa bērniem būt savu Jēzu Kristu par slavu viņā augstajā žēlastībai, ar ko tas mums apveltīs savā mīļotajā dēlā. Jēzus jau iepriekš nolēmis, ka mums būs Mums būs viņa bērniem būt savu Jēzu Kristu. Dievs nolēmis, ka mēs būsim viņa bērni savu Jēzu Kristu. Savu Jēzu Kristu. Tas Dievam dod lielu prieku, mēs kļūstam par Dievu bērniem. Zinat, ka mēs kļūstam par Dievu bērniem. Dieva eņģeļi gavilē, Dievs gavilē, un viņš saprot, ka mēs esam izglābt. Viņš to vēlas, viņš grib glābt katru cilvēku īstenībā. No brīvas gribas viņš mums ir dzendinājis ar patiesības vārdu, lai mēs būtu viņa radījuma pirmai. Jēkva 1.16. Kad mēs uzticam savu dzīvi Kristum, kad mēs uzticam savu dzīvi Kristum, kas notiek? Vai kas notiek? Dievs kļūst par mūsu tēvu, un mēs kļūstam par viņu bērniem. Kas ir mūsu tēvs? Kristaps Kristaps tēvs. Vai Andris Meijers? Es viņu šeit pagaidām. Tēvs tēvs ir debesīs. Atceries tēvreiz, kad tu saka, mūsu tēvs debesīs. Tad cilvēki saka, tēvreiz viņi saka, tā ir paraugs un lūkšanas paraugs, bet mūsu tēvs debesīs, mūsu tēvs. Tu saka, mūsu tēvs debesīs, tu saprot, ka tavs tēvs ir debesīs. Tu esi debes valsts pilsonis. Mūsu tēvs debesīs svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs tavi zem. Mūsu tēvs, tu esi debes valstības pilsonis. Tu saki, mūsu tēvs debesīs, tavs tēvs arī ir debesīs. Tavs tēvs ir debesīs. Tā kā par Dieva bērniem kļūst cilvēki tikai tad, kad viņi piedzimst no augšanas. Un tie cilvēki, kas piedzimst no augšanas, tie katru svētdienu ir kur? Draudzē. Draudzē. Kristus miesā. Jo visi ticēti uz Jēzus Kristu, mēs esam Dieva bērni. 1. Pētera 1.6. Visi, kas tic uz Jēzus Kristu, ir Dieva bērni. Un viņi ir savā ģimenē, garīgā ģimenē. Garīga ģimene. Un ja tev tu būs garīgā ģimene, tavā dzīvē būs tad arī fiziskā ģimenē viss būs sakārtots. Nav tā. Ja tev garīgā ģimenē viss būs, un tu nāks mies un vērties visu garīgo ģimeni, tad arī fiziskā ģimenē tev mums viss tā kā vajag. Ja tu Dievi liks pirmajā vietā, tad viss pārējais būs savās vietās. Nav tā mūna? Jā, jā, protams. Un tā es to gribēju pateikt, kas man bija sirdī saprast, cik ir svarīgi ievērot to, ko Dievs vēlas no mums, ko viņš no mums prasa. Nav tik grūti, nav tik
Daudz viņš mums no mums neprasa. Bībelē ir rakstīts tā, tad tu vairs neesi kalns, bet bērns. Bet ja bērns, tad arī caur Dievu mantinieks. Mēs esam Jēzus mantinieki. Īstenībā mēs esam ķēnišā priestara bērni. Jēzus mantinieki. Halleluja. Mēs saņemam, kā Dieva bērni, mēs saņemam daļu man ģimenes mantojumu. Zin, ka mums jau tā debesīs ir mājvietas attaisīt. Jēzus sagatavojas mājvietu mums. Tur jau ir planētas, ja net, kad debesis, trešās debesis, tur ir planēta. Tur tev ir mājvieta, Bībeles, man tur ir ielas no zelta. Tā Bībeles saka, palas atklāsim grāmatā. Jaunā Jeruzalemē nāks šeit, it kā, bet es saprotu, ka trešās debesīs, kur tagad ir Jēzus, viņš tur rakstīts, viņš sagatavo tev mājvietu. Viņš gatavo tev mājvietu. Un tu dzīvosi bez slimībām, bez kaut kādām sāpēm, bez ciešanām. Tad ir superīgi. Īstenībā ir superīgi. Mums ir superīgi. Viss sagatavots. Pāvils saka, lai jūs zinātu, kādu cerību dod viņa aicinājums un kādu gudrības bagātību viņš savējiem liek iemantot. Pirmkārt, mēs mums atzarotas, ka būsim ar Dievu kopā mužībā. Otrakārt, mēs tiksim pārvērsti Kristus līdzībā. Ziniet? Kas man tevi mantojumā? Es saprotu, kas tevi mantojumā ir. Pirmkārt, tevi mantojumā, ko Dievs mums paredzīt. Pirmkārt, mēs varēsim būt ar Dievu kopā mūžībā, un otrkārt mēs tiksim pilnībā pārvērsti Kristus līdzībā. Un treškārt mēs tiksim atbrīvot no ciešanām, sāpēm un no nāves. Mums vairs nebūs nāve. Ceturtkārt mēs tiksim attēlot, ja mums būs jaunas kalpošanas iespējas. Atkal kalposim. Piektkārt mēs kļūstam par Kristus, kas mēs būs līdzmantinieki. Mums būs daudz vairāk, mēs nekā mēs to spējam apzināties. Kristus līdzmantinieki. Kristus līdzmantinieki. Šī zemes dzīve paies, tā ir viens laicīt tikai. Tāpēc krājiet mantas debesīs. Tur būs viss, tur būs Kristus līdzmantinieki. Tev piederēs viss, kas Kristums. Halleluja. Tev būs mantojums no Dieva. Tas būs neiznīcīgs. To neviens nevarēs zināt. Tas ir debesīs tas mantojums. Tas būs aizsargāts, neiznīcīgs, šķīsts. To neviens nevarēs tev nolaupīt. Tas būs mūžīgs mantojums. Šeit uz zemes arī būtu visāds katastrofs, visādi tev sadeg, pazust un viss, bet debesīs tas būs mūžīgi. Tam ir mūžīgi vērtība. Tāpēc mums jātiecās nevis pēc zemes lietām, bet pēc debesu lietām. Halleluja, pēc debesu lietām. Mums jātiecās mūžīgā mantojuma, nevis pēc pensijas, bet pēc mūžīgā mantojuma. Es nevajag sasniegt un gaidīt pensijas vecumu. Pāvils saka, visu, ko darīt no sirds it kā savam kungam un ne cilvēkam. Jo jūs zināt, ka tas kungs par atmaksu dos jums debesu mantojumu. Kolosiešiem 3:23-24. Tas kungs tev dos debesu mantojumu. Tas kungs dos. Visu, ko darīt no sirds it kā savam kungam un ne cilvēkam. Jo jūs zināt, ka tas kungs par atmaksu dos jums debesu mantojumu. Halleluja! Mums jādzīvo mūžības gaismā, saprot? Aiziešana pensijā tas ir tikai īslaicīgs, 10 gadiem. 10 gadiem tur būs tas pensionārs, 60, 70, no labā 20 gadus pensionārs. A mūžības, cik es mūžība, ko nozīmē mūžība? Halleluja!
mums arī, es saprotu, visiem cilvēkiem, lai nonāk debesīs ir jāpēcīs no augšies, un arī kristīgs jāiziet, jānoslēdz derība ar Dievu. Kas nav kristīgs, tiem jānav kristās. Alleluja. Un jākļūst par mācekli. Jēzus saviem mācekļiem pavēlēja to darīt. Zini, viņš pat ne, tas pat nebija uzdevums, tā ir pavēle. Kristā, ā, tu jau kristies, mārķiņš jau kristies. Izpeldējies jau. Izpeldējies. Nu jā, bet tas ir tā no sirds. Jēzus savai ģimenei, tas ir Dieva ģimenei pavēlēja veikt šīs brīnišķīgās, šo brīnišķīgo, nu, var teikt, ticību. Ticības apliecināšana. Viņš teica, ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami tēva dēla un svētā gara vārdā. Atceries, ka vībrē tāda rakstiet. Ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami tēva dēla un svētā gara vārdā. Mums ir sevi savieto mācekļi un jākristīdami. Jākristīdami tēva dēla un svētā gara vārdā. Tā ir svarīga lieta kristietība. Tāpēc katrs arī internetārs klausās svarīgi nokristīties, svarīgi. Lai mums jābūt šajā Kristus miesā, šajā ģimenē, mums jānokristās, mums ir jāsaprot, ka tas ir ļoti svarīgi. Tas apliecina, tas ir tāds, var teikt, ticības, kā viņi varētu nosaukt tā? Fakts. Solis. Solis, ticības, solis nokristīties, tas ir, var teikt, simbolis, bet tad to apliecina, ka tu ar Kristu, ka tu esi pagrindējis savu veco dzīvi un cilvēks augšā jaunai dzīvē. Ka tu visu atstāji un cilvēks atstāji tu zem ūdens un cilvēks jaunai atjaunotē dzīvē augšā. Jēzus Kristus arī kristījās. Zinājies, pat Jēzus kristījās. Jānis Kristītājs kristīja Jēzus. Viņš sataisa tam kungam ceļu. Viņš kristītu visu un Jēzus nāca, lai viņa arī nokristīja, viņš prasīja. Jānis teica, ko te es tev, es tev nav pat cienīgs kurpes sašnojas, sašnojas, ko te es tev tur kristīši, tu jau... Tev jau būt mani jākristīt, bet ja es teicu, ka vajag nokristīt, viņi nokristīt, un svētais garš kā balots nolaidās, uz viņu viņš sāk kalpot. Ja es sāk kalpot, pēc tam, kad viņš nokristījās. Viņš nokristījās īstenībā, es pateikšu tā, viņš nokristījās ūdenī, un ar svēto garu viņš dabūja, svēto garu kristību viņš dabūja, jo viņam pēc ūdens kristībām uzreiz bija svētā garēgātē kristība. Viņš arī teica, tā kunga garas ir uz manis, viņš mani svaidīs un priekvējas nabagiem, atsvabināšanas cietumniekiem, akviem gaismu un satriekties palaist vaļā. Jēzus iegāja templi, viņš atvēra Bībru un atvēra to Jesejas grāmu. Jesejas tieši atvēra, zin kā tu rakstīts, nejauši atvēra, bet tas jau nebija nejauši. Jēzus jau gāja atvēra, tad viņš atvēra, viņa pareizā vietā un īstā vietā to grāmu. Tā kunga gars ir uz manis. Viņš manis svaidīs sanāt priekvējas nabagiem, atsvabināšana cietumniekiem, satriekt uz palaist vairā, akrējiem gaismu satriekt uz palaist vairā. Un pasanāt tā kunga žēlstības gada. Jēs, to darīja tikai tad, kad viņš saņem šo svēto gara kristi, kad viņš bija nokristīts. Tā kā mums svarīgi ir nokristīties, lai mēs būtu šiem Dievu ģimenēm jāizpild visu to, ko Dievs grib apmeklēt draudz, kristīties, gan svētā gara kristība saņem, gan ūdens kristība un regulāri mobilu kalpamās. Un tad mēs dzīvosim tā, kā Dievs no mums vēlas. Un tad mēs varēsim savus vienu otru par brāļiem, māsām, būt vienotībā. Un tad mēs saņemsim tās svētības. Bībelē teiks, jo kā tas, Jēzus, jo kā tas Jēzus, kas svētīt tā arī tie, kas tiek svētīti visi no viena, no vienas ģimenes, es domāju. Tāpēc viņš nekaunas to saukt par brāļiem. Kad mēs esam Kristus miesā, Kristus ģimenē, mēs esam brāļi. Ģimenes locekļi, brāļi un māsas. Mēs esam viena ģimene. Garīga viena ģimene. Vispirms garīgais, pēc tam fiziskais. Un garīgā ģimenē, kā es teicu, to arī atrod sev otru pusīti pēst. Arī fiziskā ģimenē. Otru pusīti. Garīgā ģimenē tu atrod arī otru pusīti priekš fiziskā ģimenes.
Jēzus vārdi, kā mēs redzam, ir nepārprotami. Mateja evaņģēlijā es lasu 12. nodaļu 49:50. Un roka izstiepjas par saviem mācekļiem, viņš sacīja, redzi, mana māte un mani brāļi, jo kas dara mana debesi tēva prātu, tas ir mans brālis un mana māsa un mana māte. Visi tie, kas dara Dieva prātu, Dieva gribu, tie ir mani brāļi, mana māsa un mana māte, tie. Viņš mācīja, ja tev teica, tie ir, zini, kas ir tava brāļa, tava māma, māte, un visi tavi ratinieki un tuvinieki, īstenībā, tie visi. Tie cilvēki, kas dara mana devis tēva prātu, tas ir mans brālis, mana māsa un mana māte. Jo būt Dieva ģimenē, esam tas vislielākais gods. Vislielākā privilēģija, kāda mums ir šeit uz zemi, būt Dieva ģimenē. Un pēc tam tikai fiziskā ģimene. Vispirms garīgā ģimene, es tā pasaku cilvēkiem. Ja jūs gribat laimīgi fizisko ģimene, vispirms esiet garīgā ģimene, regulāri divkalpojumus, atrodiet divkalpojumus jau otru pusi, un tad arī būs fiziskā ģimene. Un tad būs viss, tā kā Dievs vēlas. Ja tu piederēsi garīgai ģimenei un būsi kopā ar saviem brāļiem un māsām, tu atradīs arī savu otru pusi šeit un atradīs tādu otru pusi, kas tevi būs kopā mūžīgā. Mūžīgi būs kopā. Un vēlreiz man lasam, kas teiks Bībā Efeziešiem 1:5 teiks, pēc savas gribas labā nodoma, viņš jau iepriekš nolēmis, ka mums būs viņam bērniem būt caur Jēzu Kristu. Mēs esam Dieva bērni caur Jēzu Kristu. Jēzus Kristus ir galva, draudze ir miesa, un mēs esam locekļi. Šeit ir mūsu ģimene, garīgā ģimene. Un garīgai ģimenei ir mūžīga vērtība, draudze ir mūžīga vērtība. Mēs mūžībā visi būsim kopā. Kristā mūžībā būsim kopā. Mārtiņi un visi mēs visi būsim mūžībā kopā. Un mūs aizstāras vienam pret otru īstenībā, draudzi, kā pret garīgās ģimenes locekļiem. Kā pret manas ģimenes locekļiem. Vai teikt, neteiksim garīgās ģimenes, to nezinu, ko sapratīs, kā pret savas ģimenes locekļiem. Arī, ka mēs esam ģimenes locekļi, ģimenes locekļi, visi esam ģimenes locekļi. Un tagad modrs nāk stāstīt, ko viņš gribēja pateikt. Tas bija mans aicinājums, ko Dievs gribēja man sirdī, ko es gribēju pateikt šodien. Es vienkārši izrakstu rakstīts man bībeles, apkopoju tas, un Dievs man liek to pateikt. Es domāju, ka tas ir svarīgi katram to dzirdēt, pieņemt, saņemt un apzināties. Tad nāks modrs teikt, ko viņš gribējis pateikt, un kas ir no Dieva, ko Dievs ir viņas sirdī pateikt. Es kā vienmēr runāšu savu liecību, kas man dzīvē noticis. Es atvēršu Bībeles vārds. Sākšu ar Dievu vārdu. Un mums jāsāk īstenībā ar ģimenei būt kārtība, jābūt teokrātija. Ja nav teokrātija ģimene, tad šī ģimene. Jo arī draudzē vai fiziskā vai garīgā ģimenē ir jābūt, kas to ģimeni vada un uzņemās atbildību. Jo ja neuzņemās atbildību, kāds cilvēks draudzē, tad šim draudzē visi būs vadītāji. Visi gribēs vadīt to draudzi, visi viņi gribēs celt to draudzi un visi gribēs būt par galveniem draudzē. Bet īstenībā tas jau nav tik vienkārši nav. Ar uzņemties par ģimeni nav nemaz tik vienkārši. Jo paši zinām, ka pasaulē daudz šo atbildību vai no aizmūka projām, kad piedzimis bērns vīrs vai es aizmūku no sievas projām, jo negribu uzņemties par to bērnu atbildību. Vai arī vēl kā ir, kā sanāk mums dzīvē, ka sievas, ka piedzimis tas bērns un neuzņemās atbildību un atdod bāri nemos, kur šobrīd dzīvo tie bērni daudz. Es skatījos internetā, ka kaut ap 5500 bērni ir bāriņu nanos, kur vecāki ir atteikušies no tiem bērniem. Latvijā. Tas ir no 1,5 miljonu Latvijas iedzīvotājiem, kas sanāk
3% bērni atrodas no piedzimušiem bērni atrodas bāru ņemos, pa kuriem vecāki nav uzņēmušies atbildīt, jo viņiem nav ģimene dievu kārtī, teokrātī. Jo, ja vīrs ir kā ne, dieva vārda nesējis ģimene, jo, ja vīrs grib redzēt, kāds viņš ir attiecībā ar dievu, viņš var paskatīties uz savas sievas kā atspūks. Jo īstenībā vīrs bija tas atbildīgs, kas ir atbildīgs par ģimenes apsardzību un par, lai ģimene plūsta dieva, tas svaidījums nāk par ģimenes svētības. Jo kā man Dievs atklājas, ka no sākuma ir galva ģimene Jēzus Kristus, viņš izlajās uz vīra, pēc tam no vīri viss izlajās uz sievas un no sievas uz bērniem. Un tā, ja šī teokrātija nav ģimene, tad bērni ir kā apzakti, nav neseņem to Dievs pilno mīlestību, ko Dievs grib dot savu tēvu un māc. Tad bērni nav šī pilnā mīlestība, viņi neseņem šo mīlestību, ja nav šī teokrātija ģimene. Un tie bērni ir apzakti no tās Dievu mīlestības, ko Dievs gribēja dot šo mīlestību bērniem. Un šito jau īstenībā korintiešos jau ir rakstīt, kāda ir tā īstā mīlestība. Jo īstenībā ir jau tā mīlestība, ko mēs domājam, ka tā ir mīlestība. Bet īstenībā tā jau arī nav nemaz tā mīlestība. Jo es agrāk domāju, ka es mīlu tās meitenes, kas man agrāk bija. Jo man likās, ka tā jau izrādījās, ka man pēc tam izrādījās, ka es atnācu pie Jēzus Kristu, ka tās viss bija pieķeršana. Tas ir dvēseliski, ka dvēseli sasaist viens otru. Un tev piesaist vairāk nevis tā cilvēka raksturs un viss tā iekšiņa, bet tā miesīgā ārpus, cilvēki ārpus. Tu kā iemīli nevis to, kas cilvēkam iekšā, bet vairāk to ārējo veido. Un es arī, kad atnācu uz draudzi, es arī iepazinos ar divas attiecības centos izveidot, un viņas vienmēr beidzās ar negatīvu iznākumu. Un tad es vienkārši vienreiz paņēmu gavēnu un lūdzu Dievam, kāpēc tā manā dzīvē notiek. Un tad Dievs man atklājās un viņš man pateica, ka ja nemeklē viņas, bet meklē mani viņā, ja tu atradīsi mani viņā, Tad viņam būs tevi mūžīgi, jo kad Dievs, kad mums jāmeklē vienmēr Dievu visu pirms visa, nevis ko cilvēku meklē, bet meklē Dievu viņam, tā ne cilvēkā. Un lai Dievs atklāja to cilvēku tev, jo kad mēs meklējam Dievu, tad mēs meklējam to cilvēku garīgo personu, viņu iekšējo raksturu īpašības, tās jūtas cilvēkam, visu to, Dievs atklāja to cilvēku īsteno, kāds viņš ir īstenībā. Jo mēs, kad ar miesu iepazīstam cilvēku, kā savaldzina tā miesa cilvēciskā, tad mēs pat neiepazīstam to cilvēku tūgu, kāds viņš ir īstenībā. Jo es tā, man bija tādas attiecības, ka man tā meitene ļoti patika, un es domāju, ka tā ir man īstā meitene uz visu mūžu, bet es viņu nebija iepazīstam to cilvēku. Un pēc kāda laika atklājās, ka tas cilvēks nemaz nav tāds, kā viņi man likās. Un es jau biju vienkārši tādī dvēseliski jau savies, kā lai saka, pieķēries tam cilvēku, un es nevaru atlaist to cilvēku. Man viņš bija kā pielīgs pie man dvēseli. Dvēseli saiz? Saiz bija tik stiklis, ka man, es nevarēju to cilvēku izraukt no sev ārā. Man bija mogas gan viņai, gan man bija. Un tādēļ arī mēs ciešam, ka mums nav šis Dievs to cilvēku mums nedod dzīvē. Mēs meklējam tur, kur īstenībā nu, nav šīs svētības mums dzīvē. Mums īstenībā jāmeklē cilvēku, kalpojot Dievam, evanģelizēt. Tu var to mērķinu satikt evanģelizācijas laikā kaut kur uz ielas. Dievs to sūto cilvēku, viņi satikt tur. Tu var satikt mājas grupiņās tos cilvēku kaut kādos tos neformālos pasākumos, kur tu ej, nes Dievu vārdu. Jo visu Dievs mums ceļā dod cilvēks, tie, kas ir, kur mēs nesam viņu vārdu, Jēzu Kristu. Jo arī es esmu iepazinis daudz cilvēku dzīvē,
Tikai tāpēc, ka mūs viss apvieno viens vārds, jo mēs visi ticam Jēzu Kristumu. Un tas mums ir apvienojis, ka šī daudz cilvēks šī pasaulē zina tieši tāpēc, ka es meklēju Dievu un arī viņi meklēju Dievu. Un tas mums ir, mēs tādēļ esam atraduši viens otru, jo mēs meklējam vienu to pašu. Un ģimene, lai izveidoties no Dieva, mums vispirms ir jāatzinās pēc Dieva valstības, un Dievs mums to otro pusi pats iedos par. Un tā ir kā Dieva garīgā dāvana. Sīva īstenībā ir tava garīgā dāvana no Dieva. Viņš tev ir nedod, lai to ar viņu tur naslaši tāds, ka baudīt dzīvi. Dievs tev dod sīvu, lai tu ar viņu kopā varētu, viņi tev būtu kā palīdz nest evaņģēli. Sieva ir domāta, lai būtu kā palīdz tev, kā cilvēks, kurš tev atbalsta Dieva darbos. Ka tev ar viņu ir viens domas, viens gars un viens redzējums, ka jūs darat vienu to pašu kopā, un tad jūs esat savienoti. Un sievai ir jābūt paklausīgam vīram īstenībā. Kaut ja vīrs pat ir nepareizs lietas runā, tev vienkārši ir jāpaklausami brīdī. Un Dievs pēc tam parādīs vīram, ka viņš bija nepareizs, un parādīs tev, vīram parādīs, ka tu biji pareizi. Bet ja mēs tur buntosimies un pretosimies to, ko vīrs mums saka, tad būs domstarpības un nebūs vienotība tajā ģimenē. Nekad nebūs vienotība. Dievs īstenībā to kārtību ir ievies arī draudzē. Ja tu mācītāji, piemēram, neklausīs, un tu visu laiku viņu kritizēs, būs pretrunā ar viņu, tev vienmēr būs domstarpības ar viņu, tu viņu nevarēsi pieņemt, un tajā draudzē tu nekad neredzēsi svētības savā dzīvē un atbildes, jo tu nebūsi harmonija ar to garīgo līderu draudzē. Ja būtu harmonija, ja lai izlaijās tas Dievs, ja jau Dievam izlaidies, jo arī es, kad biju Ukrainā, es daudz šīs lietas esmu gājis cauri, un arī es nevarēju pieņemt cilvēks, ko viņi man saka, jo man bija savus uzskati. Un man jau tie uzskati bija cilvēks pareizi īstenībā. Es jau biju īstenībā pareizi domāju tās lietas. Bet Dievs ir īstenībā nedod mums tāds cilvēks, kas ir tieši tā, kā mēs gribam, lai tieši mums skandina to dziesmu, ko mēs gribam dzirdēt. Viņš to ir speciāli tāds cilvēks, kas būs pretrunā ar tevi, lai apgraizītu mūsu raksturu, lai mēs piezemētos pie zemes, lai mēs tur nelidinātos pa gaisu, ka mēs tur nenormāli garīgi cilvēki. Dievs grib, lai mēs kļūstam pazemīgi. Un arī tad mūsu raksturs būs tā kā Jēzus un Kristus. Jo Jēzus Kristus bija pazemīgs arī pret tiem cilvēkiem, kas bija kā kritizēja viņu un sodīja viņu. Viņš arī tiem cilvēkiem teica, ka es jūs mīlu un man jūs esat svarīgi un es jūs nešķiroju. Īstenībā Jēzus mīlestība ir tāda bez nosacījuma. Jo īstenībā īstā mīlestība ir bez nosacījuma. Brīva. Tev nav, piemēram, kā lai saka, jaunajā derībā viss ir brīvi, tev dod brīvību visu. Arī ģimenē ir brīvība. Bet lai tu gribi, lai ģimenē būtu vienmēr vienotība, un ģimenē redzēt mātes un bērni redzēt, lai šī ģimenē būtu vienotības spēks un mīlestība un harmonija, tad mums ir jāievērš tā teokrātība. Jo mums ir jāļauj Dievam darboties ģimenē, lai Dievs to ģimeni veido, ne jau vīrs viņu veido un ne sievu veido, bet lai Dievs šo ģimeni veido. Tāpēc arī ir tā teokrātība, Dieva kārtība, ka ģimenes galva ir vīrs un viņš uzņemās atbildību par ģimeni un uzņemās atbildību par bērniem un par šo apsardzību. Viņš ir atbildīgs īstenībā par sievas stāvokli, lai sieva būtu pareizajā stāvokli. Vīrs uzņemās atbildību par šo stāvokli. Un viņam ir, ja sieva nav pareizajā stāvokli, tad viņam jāiet pie Dieva un jāatrast Dievam gudrību, kā pareizi rīkoties, lai to sievieti atvest pareizajā tādī
garīgajā stāvoklī, lai šī sieviete tiešām kā gaismas tēlas arī citām ģimenēm. Jo ģimenē, lai būtu teokrāti izveidot, lai Dievs varētu sakārtot šo ģimeni pēc sava prāta, nevis tā, kā mēs gribam izveidot to ģimeni cilvēciski, bet pēc Dieva prāta. Un kā Dieva vārds saka, lai viens otru, kā, gan vīrs, gan sievu, viens otru, kā tas būtu, kā lai saka, cienītu viens otru, jācien viens otru. Vīram ir jācien sievietes, ko sieviete saka, un sieviete jācien to, ko vīrs saka. Un ja citreiz ir kaut kāds domstarpības nesanāk, tad vajag vienkārši šo izrunāties un atrast tādā jautājumā kompromisu, lai šis jautājums ir atrisināts, jo ir daudz ģimenes, kur nerisina šos jautājumus, un tur atnāk apvainošanās, nepiedošana, un ar laiku viņi staigā viens ar otru, un viņiem, kā lai saka, domstarpības ar vienam ar otram, jo viņi to jautājumu neatrisinā. Bet ja to jautājumu laicīgi atrasina, tad šis nesot gaismā Dievs, viņš apgaismo gan vīri, gan sievietes, un viņš tādī jautājumā atnāk Dievu prāts un Dievu svētību, un viņi pēc tam, kāpēc es tā domāju, kāpēc es tā rīkojos, viņi pēc tam atnāk apgaismojums ar prātu. A, ja tu tur iekšā apvainojumu vai nepiedošanu, to tev visu laiku, tas prāts ir aptumšots, un tev visu laiku pret kaut kādas ir tāds jūtas negatīvas sāk viedoties pret vīru vai vīram pret sievas ar laiku izveidojas negatīvas jūtas. Bet ja mēs nesam to gaismā Dievu priekšā, tad Dievs apgaismo prātu un mums nāk apskaidrība, kāpēc tā situācija radījās tā. Tādēļ ir šī teokrātija jābūt ģimenē. Jo ja nebūs tas vadītājs ģimenē, tad katrs darīs kā griba, un viss būs tā haos un nepareiza, un nebūs tur nekāds Dieva vadītami ģimene. Tā būs cilvēcis, dvēseles ģimene, un tur šī ģimene būs vienmēr kaut kādas likstas. Un arī tie bērni, kas piedzimst, viņi dzīvos tieši tāpat, kā dzīvoja mēs vecāki, un viņiem pārmantos visi sevi to. Tādēļ vajag vecākiem darīt visu maksimāli savā starpā, lai tas DNK būtu pareizs viņu starpā, un tad arī tas atnāks arī bērnu dzīvē. Un arī bērni būs piedzimts ar pareizu DNK. Jo mēs mainot sevi, raksturu, domāšanu, mainās arī mūsu iekšējais DNK, viņš izmainās. Un arī, kad tu, to bērns ir tevi, tad arī to, kas ir tevi, tas ir, to arī bērns saņem. Jo viss raksturs pāriet bērnā, viss tavu domāšanu ienāk šī bērnā un viss pārējais. Tā kā mums vajag īstenībā tā mīlestība, ko Dievs ir, mums ir radījis. Jo pirmā korintiešē rakstīt ir tieši par šo mīlestību. Kāda ir Dieva mīlestība? Jo es agrāk, kad es satikos arī draudzē ar meiteni, un es, kad redzēju viņas, es to mīlestību neredzēju viņā, un arī sevi neredzēju. Jo es viņai arī nevarēju dot šo mīlestību, jo arī viņai nebija manī. Jo ja es gribu, lai man meiteni mīlēt tā, kā es gribu, man vispirms ir jāmīla viņas tā. Jo ja es viņas nemīlēšu tā, kā Dievs mīlu, tā arī viņa man nemīlēs tā, kā Dievs mīlu. Jo nebūs tā harmonija, jo Dievs jau īstenībā mums māca Bībelē, kā tu gribi, lai pret tevim izturās, izturies tu pret viņas. Nevajag gaidīt no sievas kaut ko, to, ko tu pats nedari viņai, jo tad nebūs tā apmaiņa, un viņa nevar tā mīlestība darboties. Ja tu pret viņu ir kaut kāds cietsirdīgs, tu pret viņus visu laiku sāk nepareizs vārds slikts, un gaidīt no viņa, ka viņa tev kaut ko labi teiks. Nu tā nekad nenotiks, jo tad jau tā dzīve būtu pārāk vienkārši, ja tev tu neko no sevs
neupurē šīs mīlestības, un tu saņem viss, kā lai saka, pa velti. Īstenībā Jēzus Kristus parādīja šo mīlestību, ka mīlestība ir īsta mīlestība, nevis tā, kas saņemt grib, bet tā, kas atdod sev. Jo īsta mīlestība ir gatava vienmēr sev atdod otru cilvēku, dēļ otru cilvēku. Un tad viņi īstenībā darbojas, jo tad no tā egoisti, jo ir jau tā pasaulē mīlestība, ka viņi visu laiku saņem tikai to visu, to labo sevi, un neko negrib atdot šīs mīlestības, lai kaut kas mainītos. Un tur 1. Korintiešu 8. Pantā sākās tur rakstīts mīlestība, 4. Pantu sākšu. Mīlestība ir pacietīga, laipna, mīlestība nav skaudīga, tā nerīkojas nekautrīgi, nav uzpūtīga, tā nav godkārīga, nedzenās pēc sava, tā nedusmojas, tā nedomā ļaunu, tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā panes visu, tā tic visu, visu cerē, visu pacieš, mīlestība nekad nemitējas. Ja arī pravietojumi izbeigtos, vai valoda aplustu, vai zināšanas izgaistu, jo nepilnīga ir mūsu atziņa, un mūsu pravietojums ir nepilnīgs. Bet, kad iestāsies pilnība, tad izbeigs ir tas, kas nebija nepilnīgs. Dievs saka, ja tiešām tā mīlestība, tas meitene tev ir no Dieva, viņa atnāks tavā dzīvē, un viņa nekad neizdzīs no tavas dzīves, ja tiešām šī mīlestība ir no Dieva. Jo es šobrīd, nu kā draudzējos ar meiteni, mēs satikamies Ukrainā, un mums tas attiecības pašā sākumā, mums ir divi vēl neatgriezīts sirdis, raksturi, un mums ir visu laiku ķildas, domstarbības, un mēs visu laiku tā ejam, tikpat sāk vairāk, es braucu projām, mums visas attiecības beigušās, un tā mēs jau gads ir pagājis, un visu laiku mēs ir kā šķirās un atkal kopā un atkal šķirāmies. Un beigās, kā lai saka, Dievs parāda, ka mīlestība ir spēcīgāka par to, par mūsu mīnusiem, kas mūsu dzīvē. Ka tā mīlestība apsēst tos mūsu vājības, jo īsta mīlestība, īstenībā neskatās uz to visu, bet skatās caur Jēzus Kristu. Ja tu skaties uz katru cilvēku caur Jēzus Kristu, tad tu viņu redzi pavisam savādāk. Tu redzi to labotenī cilvēku. Mēs arī līdz no sākuma gribējām viens otru izmainīt tā, kā mēs gribam. Un mēs centāmies to saviem spēkiem izdarīt. Un mums vajadzēs šobrīd viņu aizbrauc uz Maskavu apakaļ, un es uz Latviju atbrauc. Un mums vajadzēja kāds laiks būt šķirtiem, lai mēs saprast, ka mēs viens otram esam vajadzīgi. Jo īstenībā, kad mēs bijām kopā, mēs nenovērtējām viens otru, mēs domājam, ka mēs tāpat būsim kopā, ka mums nevajag tur censties vienam daļ otram, nevajag piekārties, ka vajag visu laiku darīt tā, kā es to gribu. Bet Dievs man pateica, atklājās, ka viņš, ja viņš kaut ko sāks darīt starp vīrieti un sievieti, tad viņš tāds, ka viņš nekad neatstās to pusceļā. Un īstenībā, ja tev tas cilvēks, kurš tiešām ir tūs, nu, ja jau tu šīs attiecībās ar viņu nesakordos to dzīvi, tad nākošajās attiecībās viss būs tieši tas pats. Mēs jau tā var iet pie vienas meitenes, pie otras, pie trešās, ceturtās, un nekas nemainīsies. Viss būs tas pats, jo problēma jau nav tādī meitenē, vai problēma nav Dievā, vai kas problēma ir mūsu katrā pašā. Jo īstenībā Dievs dod svētību, un mums kristieši pat daudz nespēj pieņemt šo svētību. Jo viņi kaut ko meklē, tur vēl kaut ko tur vairāk, viņi vēl kaut ko grib tur atrast. Bet īstenībā Dievs jau rāda, tā ir tava svētība. Ko tu vēl tur gribi savā dzīvē? Jo, ja jau tas ir no manu un es tev to dodu, tad es jau tev nedošu ne akmeni, ne čūs, kas tev došu tiešām, kas tev vajadzīgs. Un kamēr man tas neatnāca apskaidrīt,
Es visu laiku, it kā visi manējies ir ar viņas kopā, bet prāts vēl kaut ko meklē, vēl kaut ko šī pasaulē. Un vajadzīgs bija laiks, lai es to apzinātos. Un tikai tagad es to sapratu, esmu, ka es īstenībā mies man meklē kaut ko citu visu dzīvē. Gars meklē to, kas viņam patīkams. Jo gars jau meklē īstenībā. Ja gars meklē tādu cilvēku, kurš ir tiešām tev, nu, kā lai saka, tas, kas tev būs par labu, un kas tev nesīs tavā dzīvē svētību un labumu, tad gars jau zina. A miesa meklē to, ko miesa grib. A gars meklē to, kas garam ir tīkams. Un viņš zina labāk, kas man ir vajadzīgs. Un tādēļ, ja mums nav šīs attiecības ar svēto garu, tad mēs visu laiku mūsu miesa, it kā tev viss tādī cilvēkā patīk, bet tā miesa, viņa tomēr kaut ko atrodīs tādī cilvēkā. Viņa tur ķīmērēsies, tur dziļināsies, meklēs kaut ko tādī, kaut kādu vājumu, lai piesietos tam cilvēkam. Atradīs vienmēr, mūsu miesa atradīs vienmēr kaut ko cilvēkā, kas viņai nepatīk, ko tu atradīs, kas nu, nav, tev nav kaut kas neapmierīt tādī cilvēkā. Tā gars tev parādīs šo cilvēku no otras puses. Un ir svarīgi, lai mēs zinātu Dievu gribu, vai tiešām Dievs to grib. Un to vajag pārbaudīt attiecībās ar to otru cilvēku. Ja tiešām tas ir cilvēks no Dieva, tad šī paiesi mēneši, gadi, un vēl joprojām tu gribēs būt ar to cilvēku kopā. Un būs varbūt tev atšķirtība un domstarpības, un jūs šķirsīties un atstāsiet viens no otru, bet beigās jau tāpat jūs būsiet kopā. Jo īsto mīlestību nu, nevar viņu izgaist. Ja viņi ir, tad viņi ir uz mūžiem, un viņi nevar šo viņu izraut to cilvēku no sirds, vai pamest to cilvēku, vai atstāt to cilvēku. Tā mīlestība viņa jau vairs otrreiz neatnāks tā dzīvē, kā te daudz cilvēku domā, ka tu mīlēt var un nemīlēt, un atkal mīlēt, un atkal nemīlēt. Tas ar īstenībā ir cilvēku apmāns, tā nav iespējams. Mīlēt cilvēku, un tas tam nemīlēt. Kā tad Dievs mīl mūs? Vienu dienu viņš man mīl, otru dienu viņš man nemīl. Trešo dienu atkal man mīl, pēc tam atkal nemīl. Tā jau man patiesība visa. Mīlestība ir vienreiz, un tā ir mūžīga. Un no Dieva īstenībā cilvēks ir vienreiz tajā dzīvē sūtīts. To, ka, jo viņš jau zina, viņš ir alfa un omega, sākums un gals. Un kā tad viņš jau var atsūtīt vienreiz cilvēku, un pēc tam, nē, šitas cilvēks, no nē, Dievs dod man citu cilvēku. Dievs ir sūta, viņš sūta vienreiz to cilvēku tavā dzīvē. Tu var meklēt to vienreiz to cilvēku, šitas man nepatīk, nākošo meklēt, trešo, bet Dievs, es uzskatu, ka Dievs sūta vienreiz un uz mūžam to cilvēku. Un to saikni neviens nevarēs saraut. Nekad viņš nevarēs, neviens cilvēks šo saiti nevarēs sarot. Tā ir uz mūžiem, jo šī mīlestība ir spēcīgāka par visu šīs pasaules problēmām un par visām vājībām, līkstām uz šīs zemes. Mīlestība ir spēcīgāka par visu. Mums vajag apzināties, ka mums jāmeklē īstenībā vienmēr Dieva prāts. Ja tas jums kaut kas ar to cilvēku nesanākā nebrīdī, tad nevajag uzreiz teikt visi, es ar tevi vairs negribu būt kopā, bet vajag aiziet palūgu Dievu, ko Dievs par to visu saka. Jo citreiz jau mēs miesā vai savu kaut kādām emocijām pasakām to, ko mēs nemaz nedomājam, un pēc tam nožēlojam ar kādu laiku, pēc kādu laiku, bet citreiz jau ir par vēlu, un to vairs nevar atgriezt tāpakaļ. Jo tāds cilvēks, kā saka, uz tevi skatās ar citām acīm. Bet mums vajag īstenībā apzināties, ka īstenībā Dievs dod vienreiz šo cilvēku, vienreiz un mūžīgi. Nu, es neticu, ka meitenes Dievs tev dod katru gadu citu. Ja tev tas nepatīk, tu viņš tev pēc kādu laiku dod citu meiteni. Varbūt arī brīdi, kad arī esmu redzējis cilvēku aprecās, un viņi nav kopā šajā brīdī. Bet es uzskatu, ka Dievs, ja jau ir savienojis šos cilvēkus un viņi gribēja būt kopā, vienkārši vēlns viņus ir apmānījis.
Un šobrīd, kāpēc viņi nav kopā, tāpēc, ka vēlns ir viņa cāks divas apmānīs, apmājas, un viņi nav garā. Ja viņi būtu garā, es domāju, ka Dievs viņiem dod gudrību un savienot viņus kopā. Un viņi kopā pāriet tās grūtības un pārvarēt. Bet tā kā viņi dzīvo dvēseliski un miesīgi, tad arī viņi domā kā miesīgi un cilvēcisks. Un viņi nemaz necīnās par šo mīlestību, un uzreiz padodas. Ei, viņš nav, man, nav laikam no man vai, nu, nav man domāts, viņš nav man tur, viņš tur dar tādas lietas, viņš to dzēra, viņš to dod to, bet īstas sievietes, kas mīl savus vīriešus, es esmu redzējis, viņas līdz galam cīnās par savu vīri, viņas neatdod sātanam to cilvēku, viņas lūdz par to vīri, pat ja vīrs nepareizi dzīvo, bet viņi nepamēt, viņi līdz pēdējiem brīdiem cīnās par viņu. Un es redzēju, ka daudz sievas pašas izlūdz tos vīrus, un tie vīri pēc tam ir tik laimīgi ar tām sievām, jo tās sievas ir upurējuši viss šīs mīlestības dēļ. Pat arī tas vīrs nebija tas, kas to cīnījās par to mīlestību, bet viņa to izdara izcīnīja ar svētā gara spēku kopā. Tā ka mums īstenībā jācīnās par mīlestību, nevajag padoties uzreiz un nevajag šo. Jo mīlestība jau ir vērtība. Viņa jau nemētājas uz katru stūru, tas tā meita, kas ir no Dieva. Viņa jau nenāk to katru dienu tavā dzīvē. Viņa jau nāk, var atnākt tikai vienu reizi uz visu, un vai otrās reizes tavā dzīvē var neatnākt. Jo daudz cilvēki jau palaiduši garām uz to cilvēku, kas ir tiešām vispār svētība, un pēc tam visu mūžu dzīvo atstumtībā, vientulībā, un daudz meitenes esot skaistas un smukas dzīvo vientuļas un nevar neviens attiecības izveidot. Jo problēma jau nav īstībā to, ka cilvēkiem nepatīk tu vai kas, jo tu pat nepieņem tos svētības savā dzīvē. Jo īstībā šo meiteni, ar kuru es draudzējos, es viņus nevarēju pieņemt līdz šim brīdim, tikai kaut kāds trīs nedēļas atpakaļ es to pieņēmu īstenībā viņus. Un man tās jūtas atkal parādījās pret viņus. Kamēr es viņus nepieņēmu un es meklēju kaut ko citu savā dzīvē, man bija tumsība. Es nejūtu viņus vispār, es neredzēju viņus. Man likās kaut kāda greizi, kaut kāda nepareizi. Un Sātans izkropļoja viņus īstenībā, izkropļoja manas acis. Man redzēja uz viņus, jo pats Sātans to izkropļoja. Un es būtu, esot kristietis, es dzīvoju tādu dzīvi. Un tā kā nav jau tā, ka mēs pieņemam Jēzu, un mums, kā daudzās vietās stāst, ka mums dzīvē, kā lai saka, nevar nekas nenotiek ļauns, un Sātanam nav nekāds pārspār mums. Sātans jau tāpat atrod iespēju, kā piekļūt mums. Viņš meklē, caur ko viņš var izdarīt. Un katram ir savu vājā vieta. Un Sātans jau īstenībā neuzbrūk kristiešiem, kuri ir vēsi, vai kuri īstenībā deg. Jo no degošiem kristiešiem Sātanam ir bail īstenībā. Viņš īstenībā, tā tie, kas tiešām deg garā, viņš īstenībā nevar īpaši piekļūt. Jo viņi visu laiku ir apsardzībā Dievu, jo viņi lūdz Dievu, Dievs viņiem atklāja šo garīgo pasauli, viņi atšķir, kurš ir no Dievu, kurš nav. Tie cilvēki, kas miesīgi staigā ar Dievu, Sātans tāds tieši nekārt tos miesīgos kristiešus, jo tiem ir vēl mies kontrolē viņu dzīvi, un tos var viņš viegli apmānīt, tos var viņš viegli izvilkt no draudzes, tos var viņš viegli kontrolēt, tos to viņš viegli izmantot pret citiem cilvēkiem. Viņš meklē tos miesīgos kristiešus. Tie, kas tiešām garā dzīvo, viņam īstenībā ar tiem kristiešiem, pie tiem kristiešiem piekūt, gandrīz vēl nav iespējams. Jo gars brīdi tos cilvēks un no briesmām, tad gars brīdi to, ka nu, ja tu katru dienu ir attiecības ar dienu, tu vienmēr kaut kā centies atrast uz jautājumiem atbildes un svētais gars tev sniedz šīs atbildes un tu mazāk kļūdz pieļauj savā dzīvē. Bet ja mums nav šīs attiecības tev, tas Dieva kārtība mūsu dzīvē, jo arī draudzē ir jābūt šī Dieva kārtība,
ka mēs esam uz mājas grupiņām un esam uz šiem divkalpojumiem, jo, ja nav šī kārtība tavā dzīvē, ka tu dzīvo kakpa pala, būtu šonedēļ man sanāk uz divkalpojumu uz mājas grupiņu, nākušnedēļ nesanāk, kā tu vari zināt, kurā dienā Dievs tev nesīs šo atbildi? Kā mēs to varam zināt? Mēs jau nezinām, ka Dievs atnāks mūsu dzīvē. Un daudz kristieši pēc tam viļās Dievā, jo īstenībā, kad mēs tieši tad vismazāk gribas iet uz divkalpojumu, tieši tādī dienā Dievs tev grib dot atbildi. Jo Sātans īstenībā cenšas nozakt katru kristiešu svētību. Un viņš cenšas tādās dienās, jo tieši tādās atslēgas dienas mūsu dzīvē, viņš cenšas tev pēc iespējas attālināt no Dieva, lai būtu tu pēc iespējas tālāk. Un viņš tev visāds pat dara biedot vai labos svētdienas dienā, tur, kur tu vari nopelnīt vairāk nekā darbdienās, viņš tev iedod iespējas. Viņš tev arī mājas grupiņas laikā var kaut kāds pasākums, kur būtu gadiem gaidīt šo pasākumu, tieši tādā dienā tas pasākums ir. Citi iet divkopējiem laikā uz bērēm svētdienas dienā, cits divkopējiem laikā aiziet ar draudzeniem uz veikalu iepirkties. Un pēc tam to kristiešu dzīvē šis septītā diena vairs nav svarīgākā dzīves diena, bet viņi uzskatā, viņam tā diena nav nozīmīgākā. Īstenībā katram kristietim septītā diena ir jābūt pašā nozīmīgā nedēļas diena. Jo tā jau īstenībā ir Bībelē bauslība, paši taisa sedmoja diena. Jo tas ir īstenībā Bībelē rakstīts, lai mēs šo dienu atdodam Dievam. Jo pats Dievs septīto dienu atpūtās. Pats Dievs septītajā dienā atpūtās. Un viņš neko nedarīja šajā dienā. Un es pats Ukrainā strādāju, arī biju divkopumu laikā, biju darbā vairākas reizes. Un man, lai es tos apzinātos, man vajadzēja tam iziet cauri. Un es redzēju, ka man šīs dienās bija visādas likstas. Nekas man nesanāca šīs dienās. Es neko tajā dienā arī nenopelnīju. Man vienmēr kaut kas darbā saulūza. Vai arī kaut ko es izdarīju tā, kas man atnesa tikai skādi. Un darba devējs bija neapmierināts ar mani tajā dienā, ko es tur darīju. Jo es īstenībā, kad strādāju, manas domas nemaz neatradies tajā darbā. Es visu laiku domāju par to divkalpojumu. Un jo, ja svētais gars ir ar tevi, tu darīsi kaut kādas nepareizas lietas, un viņš tev nedos mieru. Tev nebūs mieres tur iekšā. Tu visu laiku tur kā grauzīs tev iekšā visu tur. Jo ja tev tiešām ar svētā gara attiecības, tu nevarēsi mierīgi atrasties mājās un sēdēt. Tev svētais gars nedos mieru sirdī. Tu nevarēsi tā. Un tādēļ tie kristieši, kas uzskata, ka svētdienas dienā viņi var darīt, ko grib, un pēc tam saka, ka viņiem ir attiecības ar Dievu, es varu pateikt, ka tiem kristiešiem nav attiecības ar Dievu. Jo, ja tev ir attiecības ar Dievu, tev svētais gars nekad nevedīs uz kaut kādu veikalu tajā dienā. Vai uz kaut kādiem kapiem, tur skaps sakopt. Skaps var sakopt jebkurā citā dienā. Vai aiziet, un arī, ja kāds cilvēkam, kāds tur ir nomirs, vai bērs uztaisīt otrdienas dienā, vai kādā citā dienā. Ne jau tieši tā svētdiena ir tā diena, kad ir viss tas jādara. To jau īstenībā Sātans cilvēks apmāna, lai tev apzaktu tevi, garīgi apzaktu, jo cilvēks, kurš nav bijis dievkalpojumā, dievkalpojums ir vajadzīgs, lai tev piepildītas uz visu nedēļu. Garīgā ģimene tev ir vajadzīga, lai tu būtu piepildīts uz visu nedēļu. Un tev ir vajadzīgs šī vietā būt, lai tev parādītu Dievam, ka tev tas ir svarīgi, ka tev šī draudze kaut ko nozīmē. Jo ja tu svētdienas dienā neesi šī draudze, tad tu īstenībā tā draudze tev nav pats tuvākais tavā dzīvē. Tev kaut kas ir svarīgāks par šo visu. Tev, varbūt tev ir svarīgāk tavu ģimeni, varbūt tev ir draugi svarīgāk par Dievu, varbūt tev ir savas lietas, ko tu varbūt daudz strādā un nespēji sakārtot, un tu uzskati, ka svētdiena tev ir vienīgā diena, kad to visu var izdarīt. Tu darīgajā pasaulē parādi, ka tev kaut kas ir svarīgāks par Dievu. Un arī tādēļ mūsu dzīvē Dievs jau vērtē to mūsu sirdi, un viņš jau tas sirds
pazinies, un tu jau nevar apmānīt, tu var mācīt tajā apmānīt, tu var apmānīt kādu cilvēku, bet Dievu tu nekad neapmānīs, nekad tu viņu nevarēs apmānīt, jo viņš redz garīgu cauri, viņš redz tev cauri, viņš tu Dievu garīgo pasauli tu neapmānīs, nekad tu neapmānīs. Un Sātans jau, viņš ir tāds, ka viņš visas tavas kļūdas izmantos pret tevi, visu, ko tu darīsi nepareizi. Ja tu gribi pievērt savā dzīvē Sātanu, tev ir jāsāk darīt to, ko Bībele raksta. Ja tu nedzīvo pēc Dieva vārda, kā Jēzus Kristus teica, es nezinu, kā po latviski, bet krieviski, rassudnīs praīķe ir bizrassudnī. Ir tas, kas ceļ savu dzīvi uz Dieva vārdu, un ir cilvēks, kas savu dzīvi ceļ uz saviem uzskatiem, uz saviem likumiem. Tu var savu dzīvi uz Dievu vārdu veidot, caur Jēzus Kristu, un var veidot uz dzīvi pēc saviem likumiem uzskatiem. Kāpēc ir vajadzīgi draudz, lai tu klausītos, lai tu savu raksturu varētu nu, višķiņ formulēt, nu, kā vajadzīgi izmainīt raksturu, ka tu dari to, ko tu negribi, piemēram, O tev svētdienas dienā negribas iet uz dievkalpojumu, bet tu kā lausi sev to raksturu, tu ar vienreiz, divreiz, trīreiz, ar laiku tu izmaini savu raksturu, un tu sāc darīt to, ko Dievs no teviem grib. Bet ja tu vienreiz nepaklausi Dievu, otrreiz, trešoreiz, ar laiku tu viņu vispār neklausies to Dievu, un tu viņu pat nedzirdi vajag. Viņš tev raksts saka, nu kāpēc tu tā dari, viņš tev saka, nevajag tev to darīt, un tu paļaugumā darīsi to, ko tu pat gribi. Pats grib vai pati, un ar laiku mēs pēc tam brīnāmies, ka mūsu dzīvē nekas nemainās. Tu jau neklausi, ko Dievs tev saka. Dievs tev saka, esi svētdienas dienā dievkalpojumā. Dievs tev saka, nāc uz mājas grupiņām. Dievs tev saka, ej uz neformāliem pasākumiem, lai tu kaut kā mainītu uz tavu dzīvi, tu izrautis no šis pasaules rutīnas, no tās atmosfēras, lai tavā sirdī mainītu šī atmosfēra. Tādēļ ir vajadzīgi šī garīgā teokrātija tavā dzīvē, lai tu klausītos, ko mācītājs tavā dzīvē saka. Jo ja jau viņš tev saka, ja būt dievkalpojumu, tad jau viņš jau laikam zina, ka tev tas ir par svētību un par labu tavā dzīvē. Bet ja tu to nepieņem, tad jau tu neesi šī Kristus miesā. Tu neatrodies Kristus miesā. Jo ja tu svētības dienā neesi tur, kur Dievs sapulcē savu garīgo ģimeni, tad tu neesi Kristus miesā. Tu jau var sev tur apmānīt, attaisnot, ka tev bija jābrauc tur, tev bija jādara to, bet tas jau neattaisno īstībā. Nu, protams, jo ir visādas situācijas, var jau tur sanākt tur reizi gadā, tu neatnāk uz dievkalpojumu labu, reizi gadā tur var sanākt nu, divas reizes, bet ja tas ir patstāvīgi, tad tu neesi Kristus miesā neatradies. Mums jau jāskatās patiesībai acīri un nevajag to sev apmānīt. Jo mums ir jācīnās ne jau ar miesu, ne asim, bet ar to garu, kas mums katreiz apmāna. Jo jau tev vienreiz viņš ir apmānījis Sātans, viņš redz, ka tev var apmānīt. Nākos reiz viņš tev atkal kaut ko centīsies tur, caur kaut kādām vietām apmānīt. Mums jau sevi ir jāpieņem tā, kā lai saka, 100% savā sirdī, ka mēs nekad nekavēsim dievkalpojumu. To jau tu pieņem savā sirdī, un tu, tev tas ir tā pieņemts, un tu kaut tu uz 40 grādu temperatūru, kaut tev nomirs pats tuvākais cilvēks, un tu neiesi svētdienas dienā uz tam bērēm, bet tu būsi dievkalpojumā. Jo tas ir kā to, ko tu sirdī pieņem, tā arī notiks. Un pat, ja tev visu pasauli būs pret tevi, tu nepakļausies tiem apstākļiem, bet tu darīsi, ko garas grib no tevi. Jo garas grib, lai mēs būtu garīgajā ģimenē. Jo arī mācītājs, piemēram, ja viņš šeit draudz veido, viņš jau ne jau priekš sevi īretās telpas, ne jau priekš sevi taisās mājas grupiņas, un ne jau priekš sevi, kā lai saka, šos līdzekļus atdod, lai nomaksā šīs visas īres. Tas jau tiek darīts pret cilvēkiem, lai cilvēki to novērtē, un cilvēki pielikt šai garīgajai ģimenei un iet kopā un darīt vien nest to evaņģēliju kopā un sadalīt to Dievu vēlmu
uz visu draudzi. Lai, jo ja kad jau ir daudz, dar vienu to lietu, ko Dievs grib, tad jau tas ir vieglāk. Bet kad tu viens pats nesi visu to, ar laiku tev tas lauž tavu ticību. Un tev jābūt īstenībā liela ticība, lai visu to nestu līdz galam nepadoties. Nepadu sātais jau čuks pie mērmus ausi. Tā kāpēc ir tas viss vajadzīgs? Paskaties, nevienam tas nevajag. Visiem ir savu dzīvi. Visi grib savu pašu visu veidot. Un mēs mums nav. Un īstenībā, kāda ir tev attiecība pret draudzi, tās būs attiecības arī ģimenei. Jo viss jau no sākuma ir garīgais, pēc tam fiziskais. Un mums, ja mēs gribam, lai mūsu ģimenei būtu paklausība, lai mūsu ģimenei būtu paklausība, nebūtu lepnums, nebūtu domstarpības, būtu vienotību un viss šitas sliktais nebūtu mūsu dzīvē, nebūtu sliktais, bet būtu viss labais īstenībā ģimenē. Viss parādās attiecībā pret Dievu. Kādas ir attiecības tev ar Dievu, tās būs attiecības tavā ģimenē. Nevarēs būt, ja tev attiecības ar tev, tas kā atspūks tavējies. Jo ja tev ģimenē ir problēmas, znači tev ar Dievu ir problēmas. Ja tev ar ģimenē strīdi, znači ar Dievu tev nav vienotības. Ja tev ar ģimenē ir visādi šie līkstas problēmas, nabadzība, tad arī attiecības ar Dievu. Jo cilvēks, kurš ar Dievu dzīvo nabadzībā, tas nozīmē, ka viņš neziedo naudu, tas nozīmē, ka viņš nepiedalās Dievu projektos, tas nozīmē, ka viņš nav uzticīgs desmitajā tiesā. Tas ir atspūks savā dzīvē. Ja tu to visu darīsi ticībā un pareizi darīsi, tev šīs jomā vienmēr būs uzplaukums. Un arī ja tu gribi, lai tev ģimenē kaut kas izmainās, tad izmaina attiecībā pret Dievu visu. Un ievēro šo Dievu teokrātiju. Jo arī Jēzus Krists, viņš nedarīja neko no sevis. Viņš vienmēr prasīja debesu tēlu. Un debesu tēls viņam sūtīja un lika kaut ko darīt. Un mums jau arī draudzē, ja mēs gribam šeit, lai mūsu Dievs darbojas ar mums, tad mums jau vienkārši jāpaklaus, ko mācītājs mums saka. Jo, ja mēs neklausīsim mācītāji, tad jau mums draudzē Dievs nevarēs lietot. Nekas jau tad nesanāks mums. Un tad mums liksies, ka mēs šīm draudzē neesam vajadzīgi, un mēs neko nevaram. Bet, kad kādam kaut ko uztic, tad viņi aizmūtu mūk prom no šīs atbildības. Un negrib neslīdz galam. Jo, ja tev ir jākalpo Dievam, tad tev jākalpo katru svētdienu, jābūt katru mājas grupi, un nevar jau būt kaut kādu, tev jau jābūt kā piemēram citiem cilvēkiem draudzēt. Jo ja mēs piemēram nebūsim viens svētdienas divkalpojumus, kur tad tas ir tas atbildīgais, kur tas šodien nav divkalpojumus. Un tie cilvēki savaldzinās un nākošās reizes, es varu jau neiet uz to divkalpojumu. Tev jau arī tur tā viens cilvēks nebija pagājušais, kurš ar tevi tu komandāji. Komanda jau īstenībā ir vienmēr tur, kur mācītājs. Vienmēr kopā ar mācītāju. Nevar būt mācītājs tur, vai komanda nav tādā vietā. Mums ir vienmēr jābūt tur, kur mācītājs īstenībā. Mums ir Jēzus Krists, piemēram, tie mācekļi, viņi svaigi gāja aiz viņu. Jēzus Krists gāja uz Galilēju, visi mācekļi ar viņu gāja uz Galilēju. Jēzus Krists gāja uz citu pilsētu, visi mācekļi gāja viņam līdzi. Ne, mācītājs aizgāja, a visi galiči palika mājās. Kas tad tā kā Dieva mācekļi? Mācekļi visu laiku iet tur, kur mācītājs. Un ja tā nenotiek, tad šie cilvēki neievēda Dievu kārtību, šo Dievu prātību, šī garīgajā ģimenē. Jo tad nav Jēzus Krists galva un mācītājs tavā dzīvē neieņem kaut kādu nozīmīgu lomu, viņa vārdi nav nozīmīgi lomu, neieņem tavā dzīvē. Tu šiem vārdiem, kā lai saka, šie vārdi tavā dzīvē neko nenozīmē, ko viņš to saka. Jo ja tev tie vārdi kaut ko nozīmē, ja viņš tev, piemēram, saka, ja būtu svētdienas dievkalpojumā, tad tu šeit nebūs pretrunā ar šiem vārdiem un parādīs, ka tie vārdi ir nozīmīgi un tu būs šiem vietā. Bet ja tu šeit šos vārdus neesi dzirdējis, un neesi šī vieta, tad tev šie vārdi vienkārši, viņi nav paši galveni
autoritāte šiem vārdiem nav. Jo mums ir jāšūt autoritāte šiem vārdiem īstenībā dzīvē. Es jau nevienu nenosodu, jo es pats agrāk biju tā, ka man teica darīt tā, bet es uzskatīju, ka es zinu labāk, ka man, es zinu, kā pareizi jādara, ko tu man te stāsti. Un es jau arī Ukrainā, man jau tādēļ arī man tā garīgā izaugsme nekad nebija. Es visu laiku stāvēju uz vienu šito līmeni, un es nevarēju augstāk. Un es visu laiku šitā testā iegāju to, ar to Dievu, nu kā lai saka, tenī kalpošanā. It kā jau Dievs man ir svaidījis, daudz atklājis, bet es to, ka es biju nepaklausīgs, lepns vēl, man bija savu uzskati, savu likumu, kurus es domāju, ka tie ir pareizē. Tādēļ es garīgi nevarēju izaugt. Bet mums jau, ja mēs gribam garīgi augt, mums ir jāiemācās to, ja jau mācītās šiem draudzēm uzlikts kā Dieva kalps, tad jau mums ir viņam jāieklausa šim cilvēkam un tomēr jāklausa, ko viņš dara. Jo es domāju, ka nu, cilvēks, kurš kaut ko cenšas darīt, un kad viņš atnāk uz dievkalpam un redz, ka tie cilvēki, ar kuriem viņš iet kopā un ka viņi šim dienā nav ar viņu kopā, tad viņam viss sirdī ienāk tāds nu, kā rūptums tajā brīdī. Jo viņš jau cenšas kaut ko dara šie cilvēki labā, bet viņi šim brīdī nav kopā ar viņu. Es domāju, ka mums ir vienkārši tas jāizdomājas un jāizvērtē savu sirdi. Jo teokrātija, ja nav mūsu sirdī, teokrātija, Dieva kārtība, nu, ko tad mēs varam sagaidīt no Dieva mūsu dzīvē, ko tad mēs tad būs? Nu, būs visu laiku tas, kas mūsu dzīvē ir bijis un nekas neizmainīsies. Ja mēs paši neizmainīsies, tad mūsu dzīve neizmainīsies. Jo ja mēs gribam kaut ko savā dzīvē izmainīt, tad mums jau ir jāsāk kaut ko arī attiecībā ar Dievu izmainīt. Un šīs attiecības ar Dievu, kā viņas mainās, kāpēc ir šī teokrātija izveidot? Lai mūsu sirdi, mūsu jā vairs nebūtu. Mums jānomirst savam jā. Mums jāpietiek savam es, nu pa krīviski jā, pa latviski esam, savam esam jāpasaka, tu vairs nekontrolēsi manu dzīvi. Manu dzīvi šobrīd kontrolē svētais gars, un ko svētais gars man teiks, to es darīšu. Un svētais gars, mēs visu zinām, ko viņš saka par septīto dienu, ko saka svētais gars, ka septītā diena pieder Dievam. Un Dievs, kā man Ukrainā mācīja, ka Dievs neatrodas tur, kur tu gribi būt. Un tu, piemēram, svētdienas dienā, es esmu ar tevi Dievs mājās. Un mēs saka, un viss, un tu tā domā, ka Dievs to grib no tevi, šodien, kad tu atrodies mājās. Bet man Ukrainā mācīja, ka Dievs septītajā dienā savu draudz vienā vietā sapulcē. Viņš nesapulcē pa grupiņām. Viena grupiņa atrodas vienā pilsētā, otra grupiņa otrā, trešā. Viņš savu draudz apvieno vienā vietā. Un tad jau šie draudzē ir spēks un vienotība. Bet ja tāda draudz katrs cilvēks izlēm, bet piedomājās, katrs svētdien cilvēks izlēm, mēs būsim, tu pats to draudz, tu nāc te atrašu to draudz, maksā par telpām, bet mēs savu internetu visu skatīsimies. Tad jau kāda tā vispār, tad jērtē jau var to uzfilmēt to visu to raidījumu piekdienu, uzfilmēt to dievkalpē un vienkārši palaist internetā to tikai tiešā pārēd, bet vienkārši, nu, var jau to visu internetu palaist to vienkārši to video internetā. Ierakst un viss. Bet Dievs jau negrib to. Viņš grib, lai viss mēs ja piemēram es mīlu savu brāli vai māsu, viņai ir dzimšanas dienas, svētdienas dienā, tad jau es nu, kā, ja viņi ir, piemēram, mana māsa vai brālis, un man ir mīlestība pret šo cilvēku, tad es ar to cilvēku būšu kopā tajā dienā. Bet prioritāte, kā mums īstenībā tā prioritāte ir jāskatās tajā dzīvē. Kas mums ir brālis un māsa? Ot, Jēzus Kristus un brālis un māsa bija garīgie brāļi un māsa. Kad viņam teica, kur ir tava mamma, kur ir tava māsa, kur ir tava brāļi, tad viņš neteica fiziskos brāļus, viņš teica garīgos brāļus un māsas. Viņš parādīja, ka
Dieva ģimene viņam ir pirmajā vietā, un viss pārējais ir pēc tam. Viņš Dieva ģimene lika augstāk par visu šīs pasaules. Viņam šie brāļi, garīgie brāļi mās bija augstāk par visu šīs pasaules. Mums vajag apzināties, ka fiziskā ģimene nevar būt svarīgāk par garīgo ģimeni. Jo garīgā ģimene ir Dievs tev šo garīgo ģimeni ir Dievs kā svētību. Jo īstenībā garīgā ģimene vienmēr par teviem uztrauksies. Nekad neatstās tev novārtā, nekad neaizmirsīs par tev un vienmēr būs nenodos tev. Īstenībā garīgā Dievs nekad mums nenodos. A mūsu fiziskā ģimene, jebkurā brīdī var mums atstāt, jebkurā brīdī var mums nodot mūs. Ot, piemēram, ja mēs ejam aiz Jēzus Kristu, tad fiziskā ģimene, piemēram, viņi saka, tu mums tāds, man no tevi kauns ir, es negribu, ka man, es tev labāk negribētu pat dzirdēt par tevi daudz, jo daudz, kā lai saka, domā, ka mēs garīgā ģimene tev ir kļūst svarīgāk par fizisko, bet īstenībā garīgā ģimene ir primārā. Jo ja tev fiziskā ģimene tiešām arī tev patiesi mīl, tad arī viņi būs tev kopā draudzē. Šī garīgā ģimene un fiziskā ģimene nevar būt šitās kaut kāds tur. Ot, vienu nedēļu es ar fizisko ģimeni pavadu laiku, vienu nedēļu ar garīgo ģimeni. Mums garīgo ģimeni ir jāliek pirmajā vietā mūsu dzīvē. Jo Dievs šo ģimeni mums Dievs, lai mēs būtu kopā viens ar otru līdz mūžu mūžiem. Jo fiziskā ģimene, ja viņa nav ar Jēzus Kristu, viņa neaizies ar tevim uz debesīm. Ar tevim debesīs būs garīgā ģimene. Ar tevim debesīs nebūs fiziskā ģimene. Jo ja viņa nepieņems Jēzus, tad Jēzus Kristu viņa nenesīs kopā ar tevim uz turiem. Mēs nebūs paraut kopā ar fizisko ģimeni. Mēs būsim paraut debesīs ar garīgo ģimeni. Un mums jāsaprot, ka ja mēs būs pielikuši fiziskai ģimene, tad mēs būs atdalīti no garīgos ģimenes. Un ja šī fiziskā ģimene kļūs mums primārā mūsu dzīvē, tad mēs varam pazaudēt arī glābšanu. Un atnāks Jēzus Kristus, meklēs, kur tad tu esi, un nebūs tu. Un viņš paraus to garīgo ģimeni, un tu paliksi ar savu fizisko ģimeni šīm zemē, un pazaudēs savu mūžīgo dzīvību īstenībā. Jo īstenībā, kā kristieši domā, ka var nepazaudēt glābšanu, es sešu, ka var pazaudēt šo glābšanu ar nepareizām darbībām. Jo ja tu atnāc pie Dieva, un viņš tev glāb, un tu neatmeklē pēc tam dievkalpojums, Ukrainā mācē, tu divas reizes neesi pēc kārtas uz dievkalpojumu, tu jau esi kā atstupņi. Tu jau dzīvo savu dzīvi, tu jau vairs nepiedari Kristus miesai. Varbūt tu centies ar Dievu veidot attiecības, bet tad jāpadomā, kā Dievu tu tur izveido tās attiecības. Vai tad tiešām tas ir svētais gars, ar ko tu tur veido tās attiecības? Mums vajag aizdomāties par to. Vai tad svētais gars tev rauj ārā no garīgās ģimenes, vai tad tev svētais gars tādīs dienās liek neiet uz draudzes? Vai tiešām to dar svētais gars? Mums jāaizdomājas. Katram kristietim es vienkārši šodien saku, aizdomājoties. Tie, kas šodien nebija uz dievkalpojumu, es katram, ja jums ir attiecības tiešām ar svēto garu un Dievu, tad paprasiet Dievam, kā viņš redz to, kas šodien notika jūsu dzīvē. Vai tiešām tā bija Dieva griba? Vai tiešām Dievs nevarēja visu sakārtot tavā dzīvē, lai tu šodien būtu šeit garīgajā ģimenē? Vai Dievs tiešām to nebija? Un ja mēs šo teokrātī nekad neievērsim dzīvē, tad nekad mums nebūs tā kārta. Un mēs patstāvīgi nebūsim uz mājas grupiņām un patstāvīgi nebūsim uz dievkalpojumu. Kamēr mums šī Dieva kārtība neienāks garā, sirdī, mums visu laiku būs šitie kritumi, kāpumi. Jo daudz kristieši, tad viņi ir draudzē, tad nav. Un viņi šitā 20 gadus var mētāties. Vai no vienas draudzes, šitā viņa draudzē atkal viņam kaut kas nepatīk, viņš aizskrīt uz
uz nākošo draudzi, un viņi visu laiku skraja par šo pasauli, un nekur viņi nav, kā lai saka, kļuvuši par garīgiem kristiešiem. Viņi visu laiku miesim kaut kur vedā par šo pasauli, jo gars jau mums nemētās no viena vietas uz otru, gars mums dos to vienu vietu, un tādā vietā tu centīsies piepildīt to Dievu redzējumu. Un Dievs jau mums dod to garīgo ģimeni vienu reizi dzīvē īstībā. Jā, viņš man aizsūtīja uz Ukrainu, bet es jau tur kā lai saka, es neļūtu, ka es biju tādī, kā garīgais ģimenes foceklis tādī draudzē. Es vienkārši to paliku, lai es izmainītu savu raksturu, jo es jūtu, ka man vajag izmainīt sevi un iekšķinus, jo es jūtu, ka es nav tas kristietis, ko Dievs grib man redzēt, jo es biju tāds peldošais kristietis. Varēja būt tur līderis, lūkšanas grupas, tur vadīšana man deva, tur vadīt lūkšanas satpulces, tur maratons, tos lūkšanas vadīt. Un kā pusgadu es tur uzticīgs, tur lūzos, un atkal kaut kur aiziet tālāk, un atkal savu dzīvi, kad nedēļ, mēnesi, divus, atkal dzīvoju, kā es gribu. Pēc tam atkal atnāk atziņa, ka ne, tomēr man jāiet atkal kur Dievam, atkal kādu laiku kalpo, un atkal pēc tam kādu laiku sev atkal padzīvo. Un tā es laik mētājos, un tā es tur to 5 gadu pagāju, kamēr tas līdz tajā atziņai atnāca, un cik tas ilgas tā mētāšu savā dzīvē. Un pats interesantākais bija tāds moments, kad Dievs man runā, ka vairāk man nebūs šīs iespējas dzīvē. Jo ir robeža attiecībā ar Dievu. Nav tā, ka tu visu mūžu varēsi šitā mētāties. Pienāks tas brīdis ar attiecībā ar Dievu, ka tev vairs Dievs nedos iespēju garīgi pasaulē augt. Tu paliksi tas remdenās kristietis uz visu mūžu. Jo ja tev nebūs draudzē, tu nekad neteksi Jēzumu Kristumu. Jo tu nebūsi, kur tad tos cilvēks tu veidīsi, ja tev, piemēram, tu iesi evaņģizē, kur tad tos cilvēks veidīsi tos? Jo ir jābūt tā garīgā vieta, kur mums tos cilvēks veidīsi pie Dievu. Jo pasaulē jau viņi jau neviens nemācīs to kristieti. Pasaulē jau neviens viņam pa viņu neuzņemsies atbildību. Pasaulē jau īstenībā teiks, lai kur tad tu tam, priekš kam tev tas Dievs ir vajadzīgs īstenībā. Pasaulē tev visu laiku centīsies novest tālāk no Dievu. Ar draudzi, īstenībā tā vieta, kur tev ir pakrova, apsardzība. Īstenībā draudzē tu esi apsargāts no šīs pasaules. Un šī draudzē jau nebūs tev visādi savaldzinājumi, nebūs visādi šitie, kas tev novedīs tālāk no Dievu. Ties draudzē tev centīsies pievest tuvāk un tuvāk Dievam, lai tu pietuvojies. Un mums vajag šī garīgā ģimene katram kristietim vajag. Nav, tu nevari būt viens pats ar Dievu. Neviens kristietis nevar būt viens pats ar Dievu. Kā daudz kristiešu vientulībā sēž un domā, ka viņiem ir attiecības ar Dievu. Es uzskatu, ka daudz kristiešu dzīvo apmānā. Sātens mums ir apmānījis. Un tādēļ arī šie kristieši, varbūt viņi ir attiecības kaut kāds ar Dievu ir, bet viņi ir vientuļi, daudz kristieši ir vientuļi, atstumti. Viņi jūtās nevienu nevajadzīgi. Tas jau tie jau nav svētā gara augļa. Svētā gara augļa, ka tu esi pieņemts, ka tev ir piepildīts ar mīlestību, ar prieku, ar laimu. Tu esi apmierināts ar dzīvi. Tev viss dzīvē patīk, kas notiek ar tevi. Un ja tādī dzīvē tie augļi tev nav, tad tev nav šīs attiecības ar svētā gara. Jo svētā gara augļa ir pozitīva. Viņiem vienmēr būs dzīve tev patīkami, šie augļi būs patīkami, bet tavā, ja tavā dzīvē ejot gaits ar kristieti, ar Dievu, un tavā dzīvē kaut kāds šie vājības, kaut kāds atstumtība, nepieņemtība, vai kaut kāds tur sirdī rūgtums, apvainojums, tad nav tev attiecība, tu vēl neesi piedzimis īstenībā svētajā garā, jo kad tu staigā garā, tu visu laiku ir pacelēts, tev visu laiku gribas kaut ko darīt. Tu nevari nosēdēt mājas, tev gribas iet stāstīt par Jēzu. Pirmā paziņa, ka tu esi garā, tu gribi runāt par Jēzu. Jo svētais gars, viņš nevar klusēt, svētais gars nevar klusēt, viņam visu laiku gribas par Jēzu runāt. Un viņam visu laiku gribas atrasties tur, kur runā par Jēzu.
Jo svētais grib, visu laiku grib būt tur, kuri runā tieši par Jēzus. Tas ir viņa svētā gara misija uz zemes atrasties tur, kur ir Jēzus. Jo arī Bībele saka, kur divi vai trīs sapulcēsies manā vārdā, tur es esmu ar jums. Tu nebija teicis, tu var mājās sēdēt un būt ar garu kopās. Tur, kur divi vai trīs, tur būs tā. Sāc, jo kad tu esi viens pats lūkšanā, šī lūkšana ir personīgā lūkšana starp tev un Dievu. Bet kur divi savienojās, šitās pa krievisti hadataistva, kad divi vai trīs savienojas, hadataistva ir lūkšana. Es nezinu, kā pa latvišu šo lūkšanu savas. Tā ir tā lūkšanais rodās spēks, un viņi var kaut ko izmainīt uz šīs pasaules. Jo divi, kur iestājās par kādu cilvēku, divi vai lai iestājās. Lai tu gribi, ja tu gribi, piemēram, lai izglābt to cilvēku, tu viens pats nespēsi izcīnīt to uzvaru. Tev ir vajadzīgs divi spēks, divi cilvēki. Jo Bībelē ir rakstīts, ka viens pazīst tūkstoti, bet divi tumsu. Viens nevar tumsu pazīt. Viens cilvēks nevar tumsu pazīt. Vai divi cilvēki. Divi cilvēki jābūt, lai tumsu pazīt. Jāsavienojas gadā diviem cilvēkiem, lai tumsu pazīt. Vai arī tāpēc Jēzus nesūtīja pa vienam, viņš sūtīja pa diviem, lai būtu viņi divā tā, jo tie, kas cenšas, es pats uz evangelizāciju viens pats esmu aizgājis, un man tur tā dritī ir bijuši tā divi metrīgie, ka pienāk klāt tā, nu, ļaunā gara, kā apsēs cilvēku, tu viens pats tur stāv, tādī brīdī, un tev iekšā tāds, nu, nedrošums. A, kad otrs tie plaks ir tāds drošāks uzreiz, brīvāks, tev foršāk ir, kad divi iet evaņozēt. Tu, īstumā, lielāks spēks ir garīgais, ka tu viens ir šī pasaulē, tev grūtāk ir pārvarēt savu svājības dzīvi, bet tad vajag ar kādu kopā, tev ir vieglāk to izdarīt. Jo tev visu laiku ir pie ko griezties un ir ar ko kopā tos jautājumus dzīvē risināt. Bet, kad es viens pats tev īstenībā grūtu izdarīt, mums, es domāju, tā, arī tie cilvēki, kas šodien neatbrauc uz to Dievkalpojumu, tad Dievs tomēr viņas sirdi runā, ka šis solis nebija pareizs. Es domāju, ka Dievs katru sirdi, ja viņš tomēr runā mūsu dzīvē, tad viņš saka, nu, tomēr paskaties, vai tiešām tas, ko mēs šodien darīšanā dienām bija to vērts, vai tas bija vērtīgāks par atrasties kopā ar saviem brāļiem un māsiem, vai tas bija vērtīgāks par to visu. Es uzskatu, ka nekas dzīvē mums nevar būt vērtīgāks par atrasties kopā tādī vietā, kur sāc Dievu ģimeni sapulcējās un viņi pavada šo laiku kopā. Mums jāatzinās, ka mums nekas dzīvē nevar būt svarīgāks par garīgā Dievu ģimeni. Nekas nevar būt svarīgāks. Jo kāds būs attiecības tev ar garīgo ģimeni, tāds būs attiecības arī tev ar fiziskajā ģimene. Nebūs otrādā, ka tev ģimene, fiziskajā ģimene viss būs kārtībā, ar garīgo ģimeni tev būs viss sašķelts. Tad nebūs tā. Tad nav harmonija. Jo īstenībā garīgā ģimene primāra, un tas atspūks tev ar fiziskajā ģimene. Ja tev būs kāds attiecības tur, to mēs savā ģimenei ieraudzīs. Viss tas pats būs. Jo es, ne, tā Bībele ir izveidot, tā pasaule ir izveidot, un arī Bībele rakstīt. Cēloņa pasaule ir garīga. Cēloņa pasaule. Pirmais viss, to, ko tu domā, to, ko tu dari, tas notiks savā dzīvē. Un tā, kā tu attieksies pret Dievu, to tu ieraudzis savā dzīvē. Tu, kā Bībele saka, kā tu vari teikt, ka tu mīli Dievu, tu saki, ka tu mīli Dievu, bet brāli nemīli savu Dievu vai māsu. Kā tu var teikt Dievu, ko tu neesi redzējis? Dievs īstenībā, jo Dievs katrā no mums īstenībā, viņš ir mani, viņš ir tevi, viņš ir visur. Un kā tu var vienu mīlēt? Dievs jau nemīli tev, tev mīli, man nemīli, tev mīli, man nemīli. Tu man svarīgāks, tu man nesvarīgāks. Viņam nav šitā līdzepriāķie, viņam ir viss vienādi. Jo mīlestība ir bez nosacījuma, viņi mīl visu, īstenībā mīl, Dievs mīl visu pasauli, visu savu radību viņš mīl. Viņš nevar mīlēt kropli, viņš mīl mazāk, a tos, kas smugs, viņš mīl vairāk. Viņš to kropli mīl tā patām, kā mīl tev, viņš mīl visus vienādi. Un mums jāiemācās
Arī šīs lietas, piemēram, sakārtot to teokrātiju, izveidot pareizi to Dievu kārtību, nevis tā, kā mums gribas, bet tā, kā Dievs to grib. Jā, es jau saprotu, ka šobrīd ir vasara, ka gribas atpūsties, ka ir labi laiks, izbaudīt šo vasaru gribas. Bet kā tad mēs garīgi izaugsim, vat, piemēram, mācītājs, un man šodien gribas uz pludmalu aizbraukt, gribas aiziet atpūsties. Viņš saka, tad svētdien mēs šodien dievkalpojumu nevadīsim, nenotiks dievkalpojums. Pavadīsim šodien laiku, visi kareši pavadīsim laiku ar savam ģimenēm šonadēļ. Vasarā mēs pavadīsim ar savam ģimenēm, ar ziemā, kad būs augsta, mēs pēc sapulcēsimies draudzē, runāsim par Dievu, kalposim Dievam. A vasarā mēs vienkārši dzīvosim priekš sevi. Nu, tas jau nav loģika, nav nekāda loģika, nav nekāda saskaņotība ar Dievu vārdu. Mums šīs visas tās miesīgās kārības un lietas jāatgriez sevi. Un Dievu viss, to, ko Dievs ir jāieliet iekšā sevi, ko Dievs no manī mums grib. Jo piemēram, jāceļ arī ar darbiem, piemēram, kaut ko jāmeklē kompromisu tam lietā. Nu, jo mēs svētdien strādāsim un nenāksim uz dievkalpojumu, nu tad vai Dievs to grib no mums, vai viņš grib svētīt tādu dzīvi mums, ka mēs darbu liekam augstāk par viņu. Vai viņš grib svētīt tādu cilvēku dzīvi, kas ģimeni liek augstāk par viņu. Vai viņš var svētīt tādu sirdi, vai mūsu sirds, kur ir pielikusi vairāk ģimenē vai kādam lietām uz šiem pasauliem, vai viņi piedara Dievam šis sirds. Jo Dieva jābūt tronī, tavā sirds tronī, un ja šis Dieva vārds nav tavs sirds tronī, tad tavā dzīvē nekad nebūs kārtības. Un vienmēr būs, kā lai saka, bārdaks iekšā, kaos tavā dzīvē būs. Tev nekad dzīvē nebūs viss forši, nebūs tu viss sakārtots, nebūs tu viss, kā tu dzīvē vēlies. Nekad nebūs tā Dieva kārtība. Jo kā tu attieksies pret visu Dievu noliktajiem tiem kārtību, kā draudzē, piemēram, kā Dievs to vēlās, nekad tu neieraudzi savā fiziskajā dzīvē, ka tev viss ir sakārtots. Nekad tas nebūs. Un tas ir pirmais, ko es Ukrainā iemācījos, kas man bija pats grūtākais manā dzīvē, nedarīt to, ko es gribu. Jo es domāju, ka man negribas tur šodien. Man uz darbu, piemēram, dievkalpojums, un pēc tam vēl līdz rītam jāstrādā darbā. Un es eju, kā man sanāk, 3 stundas vēlāk iet uz darbu. Un man tās 3 stundas ir, kaut kā, nu, man kā līdz 3, līdz 4 rītām man ir jānodot pasūtījumi. Un kas man ir no 3 dienām spētās jāizdara līdz 4 rītām. Un lai es paspētu līdz 4 rītā, tad man tur ir jāskrien, man tur jādara viss ļoti ātri, jo manā tā noruma būtu šeit. Dievkalpojuma laikā, kad es izpildu visu, ko no maniem vēlās. Bet es jau neatsakos no dievkalpojuma, dēļ tā, ka man tas ir par grūti. Es cenšos sev upurēt visam. Dievs tā grib, lai es sev parādu, ka man tas ir vajadzīgs, svarīgāks par visu. Un es esmu gatavs sev upurēt visam, lai es parādītu Dievam, ka man šis dievkalpojums ir vajadzīgs un svarīgs, un ka es vēlos šeit atrasties. Un ar laiku jau Dievs man tur sakārtos, ka man nevajadzēs tam visu svētdien strādāt. Un būs arī tāds laiks, kad man vispār nevajadzēs strādāt, ka es būšu pilnajā kalpošanā, un es kalpošu Dievam, un Dievs man par visu apgādnieks man būs rūpēsies par visu. Bet pašā sākumā, lai es to visu novērtētu, man ir jāiziet kaut kāds ceļš, lai es sevi novērtētu to visu, ko Dievs man pēc tam dos manā dzīvē. Jo ja tu, piemēram, gribi arī lai sievu savā dzīvē, lai tu, nu, kā Dievs, ka to sievu arī, nu, piemēram, kā man dzīvē. Man nebija tā, ka man tur bija rožas laukas ar viņas kopā, ar tās meitenes. Man bija viss jāiziet cauri visādiem tur ugunim cauri ar viņas kopā. Bet šobrīd es viņas sāku vairāk novērtēt. Gal, kā Krievijā viens man Dieva kalps teica, viņš aitina čālā kaņiec. Jo, nu, ar to sievieti būs kopā ne jau pašā sākums tev ar viņas salauvās, bet salauvās beigās, vai jūs kopā aiziesiet kopā līdz tam brīdim, kad jūs tiksiet salauvot, vai jūs kopā
pārvarēsiet šīs grūtības, jo jūs kopā nostāsiesiet pretī pasaulē, pretī cilvēkiem, kur mūs pretrunā pret šiem attiecībām, vai jūs nostāsies kopā pret sātam, kurš centīsies iznīcināt šīs attiecības. Vai mēs kopā to varēsim iziet, kopā pārdzīvot, izcīnīt un aiziet līdz šiem galam. Un tā ir cīņa par to otru pusī. Ar to, kas tev viedu nāk, viņš pēc tam tev ar laiku kļūst tāds nesvarīgs. Bet to, ko tu reāli nu, tā, ar cīņā to iegūst savā dzīvē, tu pēc tam vairāk to cilvēku novērti, viņš tev ir tuvāks tas cilvēks. Un tu viņu vairāk gribi to cilvēku, vairāk mīl to cilvēku. Jo tas ir īstenībā, jo katrai mīlestība, viņa iziet savu uguni. Jo, piemēram, kāds zelts, viņš jau nav no sākuma tīrs zelts. No sākuma zelts nav tīrs, viņš zelti jau ar uguni, lai viņš izskal, izskūst. Un viss tas, kas nav no zelta, viņa liela temperatūra, tur ir tāda temperatūra, tas, kas nav zelts, iztur liela temperatūra, a tas, kas nav no zelta, tas izskūst un izzūd, un paliek tikai tas, izgaro, un paliek tikai tīrs zelts. Jo zelts var izturēt lielā temperatūra, nevis tas, kas tur šraks iekšā, un kas tur ir netīrs un nevajadzīgs. Zelts iztur lielā temperatūra, un beigās paliek tīrs zelts. Un tāpat arī mīlestība. Īsti mīlestība jau no sākuma, tur ir visādu mīnusi tajai mīlestībai, visādu rakstu nevienības to. Un kad tā mīlestība iziet savu uguni, viņa beigās tīrāka paliek vienam pret otru, tīrāk, un viņa attīrās tā mīlestība. Un beigās šī mīlestība kļūst jau tik tīra, un viņa tik patīkam tā mīlestība, viņa arī labi smaržo tā mīlestība, viņa arī viss, nu, šai mīlestībai ir cita smarža un skats, un tu izjūti to mīlestību savādā, kad viņi ir izgājusi savu lūgumu. Īsti mīlestība, īstībā, tikai īsta mīlestība iziet, var iziet šim ugunim cauri kopā un neizzust un palikt vēl stiprāk. Īstībā tā mīlestība, kas ir izgājusi savu lūgumu, ir kļūst stiprāk. A tā miesīgākas, kas, ko mēs uzskatām par mīlestību, tieši kad savu grūtībām iet, viņi kļūst tāda vājāk, un beigās viņi padodās ar divu, un saka, laikam tad mēs neesam viens otram radīt, un paskaties, mums tik daudz līkstas, problēmas, visādas kopā nesanāk tas, tev tas nepatīk manī, tev manī tas nepatīk, un viņi kopā tur iziet to laiku, un beigās izzūd tā mīlestība. Kas ir tā pa mīlestība, kur pēc laika izzūd? Tā jau tā nav mīlestība, jo Bībele jau saka, ka mīlestība ir mūžīga. Mūžīga. Ja tā mīlestība nav Dieva, viņa nekur nepazudīs. Un arī Ukrainā mācīja, ka ja tu gribi to cilvēku, pārbaudīt to cilvēku, tu vienkārši draudzējies ar viņu. Kaut kā 3 mēneši, pusgads draudzējies. Un tad tu paskatīsies tās jūtas, būs ar to cilvēku kaut tāds stipras vai nebūs. Un ja pēc pusgada tās jūtas ir palikuši vājāks pret to cilvēku, tad tā nav mīlestība. Mīlestība īstenībā ar laiku kļūst stiprāk, viņa aug, viņa piepilda tev, viņa izplašās tevi, tu vairāk to cilvēku, vairāk mīl. Jo īstenībā tie kristieši, kas patiesi viens otru mīl, viņi pēc 40 gadiem viens otru mīl vēl vairāk nekā sākumā mīlēja. Tā mīlestība kļūst vēl stiprāka. A tā mīlestība, kur tev pēc 10 gadiem ir izsidus, īstenībā tā nebija mīlestība, tā bija vienkārši miesīga pietiešanās viens otru, izsīka. Jo mīlestības avots, kas ir? Dzīvības avots, mīlestības Dievs. Un ja abi cilvēki mīl Dievu, un ja abi cilvēki tiešām mītājas Dievu, tad šī mīlestība nekad neizsudīs. Un tu nevar Dievu mīlēt, šodien mīlēt, un pēc 3 gadiem vairs nemīlēt. Tad tā nav mīlestība pret Dievu. Tā mīlestība pret Dievu arī ir mūžība, viņa nevar izjust no tevi. Jo kā var būt, kā tu kaut ko var mīlēt un pēc tam vairs nemīlēt? Vai tad tu savu bērnu var mīlēt, piemēram, un pēc 10 gadiem viņu vairāk nemīlēt? Un tas arī nav loģiski. Mums jāaizdomājas par tām lietām, jāiepazīst to īsto mīlestību. Kā te ir tā īstā mīlestība? Jo daudz cilvēki domā, ka viņi ir piedzīvojuši to īsto mīlestību savā dzīvē. Bet īstenībā īstā mīlestība, to, kas no Dieva retkuši ir piedzīvojis, jo tā nekad nebeidzās, viņa nekad neizlūd, viņa nekļūst kvāri, viņa tieši otrādā kļūst stiprāka šī mīlestība.
Mums ir jāsaprot, ja tu draugs mīli, tu nevar vienu nedēļu mīlēt, un pēc nedēļas vairs nemīlēt to. Ja, tev, ja tu to mācītājs tev tiešām svarīgs dzīvē, tu, tad tu, tev mācītāji tu nevar savā dzīvē nedēļu viņam būt uzticīgs, klausīt viņu, un pēc nedēļa vairāk ne, to, ko viņš tev saka, nepieņem. Tās attiecības, es nezinu, kā platvistu daudz vārds, nezinu, līdzemēra. Tie cilvēki ir līdzemēri, viņi tēlo liekuļi. Tā arī Bībele saka, šie cilvēki ir liekuļi, viņi nav patiesi, viņi staigā ar motīviem zem sirdis. Varbūt šie cilvēki nav vainīgi, ka viņi ir tādi, bet viņi vēl nav brīvi. Jo brīvs cilvēks, kurš staigā garā, viņš nesvārstās, nav svārstības. Jo cilvēks, kurš staigā garā, viņš atrodoties darbā, viņš domās par draudz, par cilvēkiem, viņš atrodoties mājās domās, viņš par kad guļ, viņš prāts domā par cilvēkiem. Īsts garīgs cilvēks, viņš visu laiku ir tādī miesā un atrodas garā un domās par draudz un cilvēkiem. Vienmēr. Un nekad viņa doms nesvārstās. Jā, nē. Viņam ir gars, nav šitās, viņš nav augšā lejā, gars ir stabils, un viņš, stāv, viņš iet stabils, un viņam ir, kad viņš kaut ko saka, tad ir jā, nē. Viņš ne, ja viņš tev ir kaut ko apsolīts, viņš arī izdarīs. Svētais gars vienmēr izdarīs. Viņš neteiks, es būšu, un pēc tam man šonedēļ nesanāk. Tad tu jau kā tādam cilvēkam īstenībā nevar uzticēt neko šī dzīvē. Jo tu, viņš tev jau vienā dienā var pateikt, man šonedēļ nesanāk. Un tad tu lauži visu Dievu plāns, jo Dievs jau kaut ko tādī dienā ir paredzējis, un viņš jau arī tādī dienā kaut ko ir paredzējis darīt tādī dienā tavā dzīvē. Varbūt kaut ko gribēs tev pateikt tādī dienā. Un mēs tādā brīdī vienkārši ignorējuši esam to ko. Un Dievs nevarēja tādā Dievā tev dot, dienā dot to, ko tu vēlējies. Jo, kad mēs izvēlējamies savu šī dienā, tad svētais gars, viņš var vēl runāt kādu laiku tevā dzīvē, varbūt vienreiz, divreiz, trīreiz, bet viņš ar laiku klusāk un klusāk runās tevā dzīvē. Ja mēs ar laiku sāksim ignorēt to, ko svētais gars grib no mums, ar laiku mēs viņu sāksim dzirdēt klusāk un klusāk. Un ar laiku mēs jau domāsim, ka tas svētais gars mums runā. A mums jau čukstēs viens cits gars, ko darīt. Viņš jau tāpat forši runā, mākums gaiši runā, un mēs visi domā, ka tas ir svētais gars. Un lielāk, un daudz kristieši, kuri ir šitā atgājuši no Dievu, un viņi vēl joprojām domā, ka Dievs ar viņiem runā, viņiem nāk visāds šizofrēnija. Daudz kristieši ir šitā sasniegs ar šizofrēniju. Viņiem jau dzird kaut kāds balss garīgās. Bet tas jau vairs Dievs tur nerunā. Tur runā jau daudz apsēstīt nāk un visādi šī lēmums pieņem tāds miesīgs un nepareizs. Un sātans viņus sāk kontrolēt, vedēt kā grib. Un šie kristiešiem beigas ir diezgan bēdīgs īstenībā. Jo nedrīkst jau ar to garīgo pasaules spēlēt. Es esmu nav kā kaut kāda spēle šīs zemes. Būšu, nebūšu. Tā labāk ar ugu nespēlēties. Ja tu tiešām vēlēsies Dievu vietu, tev ir jāiet aiz viņu. Tu nevar, kā teicu, tu ielikt to ārku paņemt un pēc tam skatīties apakaļ. Tev ir jāiet uz priekšu visu laiku uz priekšu. Ar Dievu nevar skatīties apakaļ. Kad Lota sieva, Dievs teica, neatgriezies apakaļ, neskaties uz apakaļ, kas tev apakaļ noticis. Neatgriezies tur. Un tikko viņa paskatījies, viņa tika sasala. Sālstaps palika. Garīgi nomira. Tikko viņa paskatījies. Jo viņa nepaklausīja kam? Dievam nepaklausīja. Un tāpat mūsu dzīvē, ja mēs nepaklausīja, ko Dievs mums saka, mēs kāds garīgi tādī brīdī sasalstam. Mēs paralizējam sev garīgi. Un mēs tā daudz kristieši kļūst par garīgiem invalīdiem. Garīgi invalīdi. Un tajā tie garīgi invalīdi, daudz kristieši ir garīgi invalīdi. Viņi domā, ka viņi ar Dievu, bet viņi nav ar Dievu. Viņi ir 50% ar Dievu, 50% pasaulē.
Un viņi ir visu laiku šitā dzīvo, tā pasaulē tā ir Dievu, un šitie garīgi invalidi, un viņi dzīvē, kāpēc kristieši dzīvē nekas nemainās, kāpēc Latvijā nekas nemainās. Un mums vajag aizdomāties, kāpēc Latvijā nekas nav mainījies, par cik gadus jau mēs lūdzam par to Latviju, cik gadi tiek lūgts par Latviju, cik gads, kaut kā 28, 20, cik ir kristietība Latvijā, nezinu cik gads, neteikšu. Vairāk kā 20 gadu, minimums kā vairāk kā 20 gadu par Latviju tie klubs, un nekas nav atbildēts. Nā, tāds morgas atbildes visu ir aizbildēts. Kas notiek? Kas notiek šī kristīgajā dzīvē, pasaulē? Nav teokrātija, dievokrātības. Nav teokrātija. Un kamēr nebūs kristietībā teokrātija, dievokrātība, nekas nenotiks šīs lūkšanas netiks. Nebūs spēks šim lūkšanam, un Dievs nespēs izlieties. Mums ir jāiemāca draudzēs ievērot teokrātiju, jo tikai caur teokrātiju notiks šie zīmes un brīnumi. Mācītājs tev ar rokas celt, cik gribi, un darīt, ko gribi. Kā Neitans Moris tikreiz ir atbraucis uz Latviju. Viņš atbrauc, viss aizdagās, viņš aizbrauc prom, viss dzīvo atkal tāpat nošļukuši un un neko nevar dzīvē izveidot, nevar pacelt to draudzes. Viņš tā atkal atbrauc un saka, atko jūs tādu paši, kas ar jums notiek? Kas nav attiecības ar svēto garu, nav attiecības. Jo, ja būtu attiecības ar svēto garu, tad cilvēks visu laiku deviši nevar, nu, viņam visu laiku degs sirds, viņš ir piepildīts ar svēto garu, viņam ir atklāsmes visu laiku, viņam ir par ko runāt visu laiku. Viņam ir ko stāstīt, liecības ir par Jēzus Kristu. Viņam ir dzīvē visu laiku kaut kas notiek labs, jo kur zīmes un svētais gars, tu būs zīmes un brīnumi. Tu iesi uz darbu, tev notiks brīnumi darbā. Tu iesi uz slimnīcu, tu arī tur notiks brīnumi un zīmes. Tu arī Dievs būs ar tevi arī slimnīcā, kad tu iesi. Tu aizbrauksi uz kaut kādu bolīnu, arī tur būs svētais gars kaut ko darīs ar tevi. Tu visur, kur tur atrodīsies, visu laiku kaut kas notiks, jo svētais gars būs tur ar tevī. Un mums jānotiek dzīvē visu laiku kaut kas zīmes un brīnumi. Tas jau nav, ka, ja tev nevar būt, ka, kur svētais gars, tu nav šīs zīmes un brīnumi, tas nav iespējams. Tad kaut kas tur nav izveidots pareizs. Tad viņš draudzēs kaut kas nedarbojas un nav šī teokrātība, dievokārtība. Jo kur ir dievokārtība, pasaulē izveidots draudz. Tur visur izlajās svētais gars. Visās draudzēs, kur ir Dievu izveidots pēc Dievu kārtības, pēc Dievu vārdu, visur izlajās svētais gars. Visās pasaules draudzēs, es pēdējais atkārtuši, kur darbojas svētais gars, ir zīmes un brīnumi. Un ir garīgās dāvanas. Jo tur sludin pilno evaņģēliju. Jo, ja draudzē nesludin pilno evaņģēliju, tur nebūs zīmes un brīnumi. Ja mēs necīnīsimies pret Sātanu, nekas nenotiks. Jo viss bloķē jau to svaidījumu, bloķē Sātans bloķē svaidījumu. Kāpēc draudzē neizlajās svētais gars? Jo šo svaidījumu garīgajā pasaulē bloķē Sātans. Dievs grib tādī dienā izlieties. A Sātans, jo mēs necīnāmies ar Sātanu tādī brīdī, jo arī jābūt ir lūkšanas. Lūkšanas komandai, kur kad notiek dievkalpojums, kur cīnās garīgajā pasaulē, un lai tas cīnās par to, lai tas svaidījums darboties. Jo, ja nav šī, tādī brīdī šī cīņa garīgajā pasaulē, tad tas svaidījums, viņš ir tur, līdz tam nonāk, līdz turien viņš nevar viņš izlausties. Jo nav maļīkva braņika, viņš kā pa krievis. Nav šī, kad nav šī cīņa garīgajā pasaulē. Jo mums jau, kad mēs lūdzam draudzē, mums jau ir jāiestājās garīgajā pasaulē. Mums jācīnās jau, ne jau mums ir jācīnās pret vienam, pret otru, mums jācīnās pret to ļauno garu spēku, kurš boķē to svaidījumu. Jo Dievs jau grib izlietas, viņš grib dziedināt draudz dievkopiem laikā, viņš grib atbrīvot cilvēks, bet viņš nevar, jo nav pareizs. Teokrātiši viņa draudze, nav pareizi izveidot tā draudze, nav pareizi kaut kas tevi draudzē, tu nedod šim garam izpausties, jo cilvēki ir iemācīti, ka viņi pieņem Jēzus Kristu, viņi ir brīvi, un viņi nemaz necīnās ar to
Sātans savā dzīvē. Viņi vienkārši dzīvo un domā, ka viss ir labi. Bet evaņģēlijā pats teica, ka jūs kādu būsiet skāpsiet uz skorpioniem, uz čūskām un visiem ienaidniekiem. Tas jau Bībelē teica, a, kas ir skorpions un čūsks, tas jau ir tie ļaunie gari, kas ir uz šīs zemes, kur cenšas iznīcināt kristietību. Mums jau ir jāiestājās par to garīgajā pasaulē. Un ja mēs to neiestāsimies, tad mēs nevarēsim redzēt šīs zīmes un brīnums, jo Sātans nepieļaus to, lai Dievs izlaiet uz to draudz. Viņš nedos izlieties. Sātans jau ir pret svaidījumu, viņš dara visu, lai šis svaidījums nekad neizlietos. Un mums ir jāmāc par to īstenībā. Un šī teokrātija ir pats svarīgākā draudze. Teokrātija, Dieva kārtība. Un visur, kur būs Dieva kārtība, visur mēs redzēsim šīs zīmes un brīnums. Un tā kā šī divkopuma beigās, es vienkārši mēs aizlūksim par to, ko mēs esam sākuši lūgt par šiem pensionāriem, bāriņiem, daudzbērnu ģimenēm un šiem slimniekiem un arī aizlūksim par valdību un prezidentu, lai šī Latvijā ienāk šī Dieva kārtība un Latvijā būtu teokrātija gan valdībā, gan draudzēs, gan mājas grupiņās, gan visā, kas Latvijā tiek veidots, lai šī būtu Dieva kārtība, lai mēs ieraudzītu, ka Latvijā visi sakāpēc pēc Dieva prāta, lai mēs redzam Dieva prāta visā Latvijā, Jēzus Kristus vārdā, Dievs, mēs nākam lūkšanā pie Tevs, Dievs, lūdzam Tev, Dievs, par Latvijas tautu, Dievs, mēs lūdzam par Tevu teokrātiju, Latvijas tautā, lai Latvijas tautā būtu Tavu Dieva kārtību, Dievs, lai būtu Tavs prāts par Latvijas tautu, mēs piesaucam svētā gara spēku uz Latviju, Dievs, izlaies par šo tautu, Dievs, izlaies par valdību Latviju, izlaies par prezidentu, Dievs, izlaies par katru cilvēku, Jēzus Kristus vārdā, mēs lūdzam Tev, Dievs, mēs lūdzam, Dievs, lai Latvijā nāk Tev apgaismīt, Dievs, lai Latvijas draudzē nāk Tev saps, kas Dievs gars, ka Dievs, kas izlaies par mācītājiem, kas izlaies par līderiem, Dievs, kas izlaies par katru Dievu kalpu, Dievs, lai šī prieka, lai šis svaidījums nonāk par katru cilvēku, Dievs, lai nonāk šīs gara dāvanas par Dievu kalpiem atvietu, Dievs, lai Tu viņus var izmantot, Dievs, lai Tu var izmantot katru Dieva kalpu, Dievs, lai šie Dieva kalpi varētu nest pilno evaņģēliju, Dievs, lai draudzēs būtu pravieši, Dievs, lai draudzēs būtu evaņģēlisti, Dievs, lai draudzēs būtu tie, kas varētu tūkot svētā gar valodu zināt, Dievs, lai būtu draudzēs būtu šie visas šīs dāvanas, Dievs, kuras, lai viņas darbotos, visas svētā gara dāvanas darbotos draudzē, Dievs, lai mēs redzētu, ka nu invalīdi krēslu celties cilvēku, lai mēs redzētu, ka vējas izsūt, lai mēs redzētu, ka viss neaizdējās slimības izsūt cilvēku dzīvē, lai mēs redzētu, ka cilvēki atbrīvojas no lāstu, uzlītējiem lāstiem, pauču lāstiem un iegūtējiem lāstiem, Jēzus Kristus vārdā, lai mēs redzam, ka šie dēmoni nāk no cilvēkiem ārā, lai mēs redzam šo brīvību cilvēku dzīvē. Jēzus Kristus vārdā, Dievs, mēs lūdzam, Dievs, lai nonāk tas gars, kas bija uz pirmo apustuli draudz, Dievs, lai šis gars nāk par Latviju, Dievs, lai šis gars nāk par draudzēm Latvijā. Jēzus Kristus vārdā, mēs lūdzam Tev, Dievs, mēs lūdzam par Tavu spēku, Dievs, par Tavu apžēlošanu, par Latvijas Tavu, Dievs, mēs lūdzam, lai sakārtojas ekonomika Latvijā, Dievs, lai varētu mēs atbalstīt šos pensionārus, Dievs, lai atbalstīt bāriņus, Dievs, lai atbalstīt šī daudzbērnu ģimenes, Dievs, lai būtu sociālā palīdzības centrs, kas pod visām ģimenēm, Dievs, lai Latvijā būtu pārticība, Dievs, un lai paliktu pāri labiem darbiem, Dievs, lai Latvija nevis ņemtu, bet dotu citām tautām, Jēzus Kristus vārdā, lai Latvija nevis ņem, bet dotu citām valstīm, Jēzus Kristus vārdā, lai Latvija būtu par atdotu citām valstīm, Dievs, piepildi šo valsts, Dievs, ar savu, piepildi ar savu, Dievs, ar savu svētībām, Dievs, lai katrā draudze būtu svētīta, Dievs, lai katrā draudze, Dievs, cilvēki piedzīvo Tev katru dienu, Dievs, lai katrs cilvēks Tev iemācās piedzīvo Tev 24 stundas dienā, 7 dienas nedēļā, Dievs, lai katrs cilvēks redz Tevi visur, Dievs,
lai nebūtu kaut kāds brīnums, ka Dievs tu kaut kur parādīsi viņas dzīvē, Dievs, bet lai katrs kristietis redzētu Tev katru dienu, Dievs, visu, kur viņš iet, Dievs, lai viņš piedzīvo Tev. Jēzus Kristus vārdā, Dievs, piemodini šos kristiešus, Dievs, piemodini kristiešus, Dievs, lai viņiem sirdīs iedegās uguns, Dievs, lai viņi aizdegās dēļ evaņģēlija, lai viņi aizdegās dēļ valsts, Dievs, lai viņi sākas, Dievs, atver viņas sirds, lai viņi redzētu visu šīs problēmas Latvijā, lai viņi redzētu, kas notiek Latvijā, Dievs, lai viņi redzētu šos cilvēks, kur šobrīd vajadzīgi viņi palīdzīt, Dievs, lai mēs iestātos par šiem pansionātiem, kas atrodas, lai mēs iestātos par bāreņiem, daudz bērnu ģimenēm, Dievs, lai mēs iestātos par šiem slimniekiem, kuri citi ir bezizdējis stāvot un nezin, kā savā dzīvē izmainīt šo situāciju, ka viņiem jau kā uzlikuši krustu uz savu dzīvi. Jēzus Kristus vārdā mēs lūdzam, Dievs, lai Tu dod spēku par Latvijas tautu, Dievs, lai katrs cilvēks Latvijas tautā piedzīvo Tev, Dievs. Un paldies par katru cilvēku, Dievs, kurš mīl Tev, Dievs, un kurš tomēr redz Tev savā dzīvē, kurš jūt Tevi, Dievs, kur Tu pieskaries katru sirdī, Dievs, un lai katrs cilvēks apzinās, Dievs, kas viņā dzīvē ir pirmajā vietā, lai katrs savā sirdī ielūkojās, vai tiešām Dievs ir viņa pirmajā vietā, un vai tiešām Dievs ir augstākais viņa dzīvē, Dievs. Lai tas viņa ir katrs kristies, lai viņš šo jautājumu uzdod savā sirdī, Dievs, lai katrs uzdod, Dievs, un svētī Latvijas tautu, lai nāk šī atmoda, Dievs, un atmožās visas šīs draudzes, baznīcas, un lai tiešām nonāk izlajās svētais gars par visām baznīcām, par visām draudzēm, Dievs, par visām vietām, kuri dzīvo tumsībā šie cilvēki, lai šīs vietas tiek apgaismots, lai šīs vietās ienāk dzīvais evaņģēlijs, Dievs, lai šīs vietas dzird Tavu vārdu, Dievs, un lai kristieši neklusē, bet runā par Tevi, Dievs, un vairāk stāst par Tevi, un lai mēs nestu Tavu vārdu visu, kur mēs atrodamies, Dievs, Jēzus Kristu vārdā, mēs pateicamies Tev, Dievs, mēs pateicamies par katru, un arī mēs svētījam, Dievs, katru cilvēku, kur šobrīd atrodas mājās, Dievs, svētī, lai viņš šī nedēļa katram cilvēkam būtu labestīgi, lai viņam viss sanāk, ko viņš vēlās, lai visām ģimenēm būtu veselība, Dievs, pārticība, lai nevienam nekas netrūks, Dievs, lai katrs cilvēks piedzīvo Tev 24 stundas dienā, lai viņi piedzīvo Tev tur, visur, kur viņi atrodas, Dievs, lai viņi reāli ieraudz Tevi, Dievs, visur, Dievs, lai katrs kristietis būtu par svētību šo Latvijai, Dievs, un par gaismu šīm tautai, Dievs. Mēs lūdzam par katru cilvēku šajā Latvijā, un mēs ticam, Dievs, ka pienāk šīs pārmaiņas, un Latvija izmainīsies, un Latvija būs kā piemērs citām valstīm šajā pasaulē, un Latvija būs kā gaisma pret citām tautīm, kur dzīvo vēl tumsībā, Jēzus Kristu vārdā. Amen. Viss, ko mēs šodien runājam, mēs sapratu, ka tā ir patiesība, jo to saka arī Dieva vārds. Jo Jēzus vārdi, kā mēs zinām, ir nepārprotami. Jēzus apstiprināja savu dzīvi ar saviem piemēriem, ka garīgā ģimene ir svarīgāka īstenībā nekā fiziskā ģimene. Jo, kā modrs teicu, kā es pirmīt jums teicu, ka garīgā ģimene mēs visi būsim kopā mūžībā ar garīgo ģimeni, bet fizisko ģimeni būs tikai tie kopā, tie cilvēki, kas ir piedzimuši no augšanas, kas ir kopā ar Dievu. Un Jēzus vārdi, kā Bībele saka, ir tā precīzi par šo lietu pateikt. Izlasam, ko saka Bībele. Mateja evaņģēlijā 12. nodaļa 49. 50. pāns ir teicis. Un roku izstiepis pret saviem mācekļiem, Jēzus izstiep roku pret saviem mācekļiem, viņš sacīja, redzi, mana māte, mani brāļi, jo kas dara Dieva debesu Tēva prātu, tas ir mans brālis, mana māsa un mana māte. Viņš teica to saviem mācekļiem, tie ir mani brāļi, tie ir mana māte, mana māsa. Tie mācekļi, tie, kas dara Debesu Tēva prātu, tie, kas ir draudzi, tie, kas ir garīgā ģimenē, tie ir mani brāļi. Alesī, tu esi mana māsa, Modris ir mans brālis, Kristaps ir mans brālis. Mēs visi garīgā ģimene, mēs esam brāļi, māsa, māte, visi esam kā viena ģimene. To saka Jēzus, to jau es neizdomāju.
to saka Dieva vārds. Un roka izstiepjas pēc saviem mācekļiem, viņš sacīja, redzi, mana māte, mani brāļi, jo kas dara manu debesu tēva prātu, tas ir mans brālis, un mana māsa, un mana māte. O tie ir Dievam vissvarīgākie, tie ir vissvarīgākie. Amen, slāva Tev, kungs, slāva Tev, Dievs. Es vēl pateikšu, ko vēl Bībele saka, un tad mēs beigsim, un pateikšu, kur Bībele, jā, to Bībele, un Bībele nav mīt, tad es paskatīšos, ko Dieva vārds saka. Ko Dieva vārds saka? Tā jūs atceļat Dieva vārdu savu likumu dēļ. Mateja evaņģēlijas 15.6. rakstīt, tā jūs atceļat Dieva vārdu savu likumu dēļ. Jūs liekuļi, Jeseja pareizi jums pravietojas sacīdams. Šī tauta godā man ir savām lūpām, bet viņa sirds ir tālu nost no manis. Jeseja jau pravietoja, cilvēki godā man ir savām lūpām, bet viņa sirds ir prom no manis. Ja cilvēks nav draudzē, ja cilvēks nav garīgā ģimene, viņa sirds ir prom no Dieva. Viņa runā, viņa stāsta, viņa Jēzus kungs, viņa dzīve. Bet kur ir tas kungs? Kur tavs sirds, tur arī tas kungs ir. Ja tu neesi kopā ar saviem brāļiem, saviem māsām, tad tavs sirds. Tad tu esi liekuļs. Jēzus viņus nosauc par liekuļiem. Viņš rakstīts. Jūs liekuļi. Jeseja pareizi ir par jums pravietojas sacītams. Šī tauta godā man ir savām lūpām, bet viņa sirds ir tālu prom no manis. Jūs atceļat Dieva vārdu savu likumu dēļ. Viss darīt, kā jūs gribat. Nevis tā, kā Dievs gribat. Tā kā to, ko modis teica, es pilnīgi piekrītu, jo to saka Bībelē, to saka Dieva vārds. Alleluja! Paldies, kungs, Dievs, par savu vārdu, ka mēs sapratam šo patiesību, ka tu runā uz mums, un es ticu, ka katra cilvēka, kas šodien klausies, tu runā uz katra sirdi. Un līdz šiem cilvēkiem man aizdomāties, kur viņa sirds, kam viņa sirds pieder. Lai viņi nebūtu šie liekoļi, lai viņi nebūtu prom no tālu, prom no manis, no Jēzus. Ka iesaka, jūs esat prom no manis. Tie cilvēki, kas nav šeit, kas nav Dievkopumā, tie ir prom no Jēzus īstenībā. Viņi nav kopā ar Jēzus. Tas varbūt skarbi izpalsot, bet Jēzus pats to teica, jūs liekoļi. Viņš viņus nosauc par liekuļiem. Tāpēc es pateicu Dievs par katru, kas ir kopā ar mums, kas bija kopā ar mums, un kas skatījās Dievs kungs, un es ticu, ka tu runāši ar cilvēku, ar Dievs kungs, un šo cilvēku dzīves izmainīsies, viņiem nāksies aizdomāties un saprast šo patiesību, pieņemt šo patiesību, un pieņemt to, ko saka Dieva vārds, nevis izdomāt savus likumus un savu kārtību. Šo teokrātiju tā ir īstenībā Dieva kārtība, gan ģimenē, gan garīgā ģimenē, gan fiziskā ģimenē. Dievs to visu ir izveidojis, lai mums būtu svētīgi. Dievs grib, lai mēs esam svētīgi, lai mums dzīves tiks apsargāts, jo viņš nevar apsargāt, ja mēs nostājamies pret viņu kārtību. Viņš tad atvērāmies durvis nevis Dievam, bet ļauniem gariem dēmoniem, kas ienāk cilvēku dzīves un izpostu šī cilvēku dzīves. Bet ja mēs klausam Dievam, tad mūsu gars vada, tad mūs nevar dvēseli, tad nevar mūsu miesas, bet tad mūs vada gars. Tad var Dieva gars darboties, tad viņš var dot mums svaidību un spēku par mūsu dzīvēm, un tad mēs esam Dievs svētīti. Tad, kad mūs vada nevis dvēseli, nevis miesa, bet kad mūs vada Dieva gars, mums vajadzīgs, lai mūs vada Dieva gars, jo mēs esam radīti pēc Dieva tēlu līdzības. Alleluja, Dievs kungs, es pateicu, Dievs kungs, ka tu vadi mūsu dzīvi, ka tu esi mūsu kungs un ķēniņš, ka mēs esam tavu bērni, un visus, ko vada Dieva garš, tie ir Dieva bērni. Es pateicu par katru cilvēku, kas ir piedzimis no augšanas, ko vada Dieva garš, un kur ir dievkalpojumās. Paldies Tev, kungs, slava Tev, gods un pateicību, Tev, Dievs kungs. Slava Tev, kungs, mēs Tev pateicamies, un tiem cilvēkiem, kas šodien nav pieņēmuši Jēzus Kristu, viņi var izdarīt to līdz un tagad to. Jo svarīgi ir piedzīt no augšanas un sākt iet Dieva ceļus. Un tie cilvēki, kas to nav izdarījuši, viņi varēs to izdarīt kopā ar mani. Es vispirms gribu pateikt, ka mēs visi esam grēkojuši un visiem trūk Dievišķās godības acīm, kad grēka alga ir nāve, bet Dieva balva ir mūžīga dzīvība Jēzu Kristu. Un ik viens, kas piesauc tā kunga vārdu, tiek izglābts. Ik viens. Ja tu savā sirdī ticēsi ar mūtu apliecinās Jēzu par savu kungu, tu tiks izglābts. Jo Bībele saka, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēs, ka viņš atdēs savu vienpiedzimušo dēlu,
lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgu dzīvību. Ja to ir savu mūtu apliecināts un sirdī ticēsi un pieņemsi Jēzus par savu kungu, tu tiks izglābts un tu būsi mūžībā kopā ar Dievu, jo Dievs nāca nevis, lai mūs tiesātu sodīt, bet lai mūs izglābtu. Jēzus nāca, lai mūs izglābtu. Un nav cits vārds virs zemes dots, kurā lemta šī glābšana, kā Jēzus Kristus vārds. Jēzus vārds mums glāba, Jēzus vārds mums dod jaunu dzīvību, Jēzus vārds, Dieva vārdā ir spēks. Jēzus vārds, kad mēs piesaucam Jēzus vārdu, tad mēs tiekam izglābti. Un tad es skaitīšu grēku nožēlas lūkšanu, un jūs, kas no sirds tic tam, ticēs tam, kas apliecinās no savu, kas atteiksies no visas savas pagātnes, tā dzīve būs atjaunota, un tie piedzīvs, tie cilvēki piedzīvs no augšanas, un varēs kopā ar Dievu dzīvot un augšu draudz un mājas grupiņā, un viņa dzīve tiks izmainīt un svētīt. Es varu teikt grēku nožēlas lūkšanu, un jūs atkārtojat aiz manis, lai es imantot šo mūžīgās dzīvības dāvanu, ko Dievs ir sagatavojis katram ikvienam. Es teiktu, dārgais kungs Jēzu, nāc manā sirdī, piedod manus grēkus, atbrīvo mani no visa liekā nevajadzīgā. Es pateicu uz Tev, Jēzus Kristus, ka Tu nomirti maniem grēkiem. Un es ticu, Jēzus Kristus, ka Tu esi augšām cēlējis un ka Tu esi dzīvs. Es ticu, Jēzus Kristus, ka Tu esi augšām cēlējis un ka Tu esi dzīvs. Un ka Tu nāks atkal pēc manis. Un Tu atkal manis pēc manis. Piepildi manu svēto gaidu. Es esmu glābts. Piepildi manu svēto gaidu. Es esmu glābts. Man ir piedots. Man ir piedots. Mans ceļš šādas debesīm. Mans ceļš šādas debesīm. Jo manā sirdī tagad ir Jēzus. Un ikviens, kas noskaitīja šo grēku nožēlas lūkšanu, kas no sirds pieņēma to, kas ar mūtu apliecinājumu savā sirdī noticēja tam un pieņēma to savā dzīvē, un kas nāks regulāri uz divkalpojumiem, kas nāks uz mājas grupiņām un būs sadraudzībā ar saviem brāļiem un māsām, tas tiks izglābts un to vārds tiks rakstīts mūžīgi grāmatā, dzīves grāmatā uz mūžīgiem laikiem. Es aicinu katru ikvienu nāc svētdienās uz divkalpojumiem, uz mājas grupiņām, izvēlēties savu draudzi, kas tev ir tuvāk, kas tev ir pieņemamākā, kur tu vari apmeklēt ik nedēļas, bet nāc un ej, atrod savu garīgo ģimeni, atrod savu svētību savā dzīvē. Jo garīgā ģimene, kā es varu teicu, ir svarīgāk par fizisko ģimeni, jo garīgais ir primārais un pēc tam ir fiziskais. Ja tev būs garīgā ģimene sakārtotība un tu apmeklēsi garīgo ģimeni, tu arī fiziskā ģimene būs svētīts. Un tev būs vislabākā sieva. No sieva, no Dieva, tā ir mūžīga sieva, jo viss, kas ir no Dieva, ir mūžīgs. Fiziskais viss pazūd, iznīgs, bet garīgais ir mūžīgs. Tā kā es svētīju katru vienu, kas šodien klausījās, kas dzirdē šo vārdu, lai jums ir jauka šī nedēļas nogala un svētīgi arī nākošā nedēļa. Slava un gods un pateicība Jēzum Kristum par mums glābšanu, par mums svētību un mums dzīvē un par katru cilvēku, kas klausījās. Jēzus Kristus vārdu.